Es gribētu ļoti braukāt ar Teslām, bet... Kas ir OX Drive biznesa? Tā ir Tesla karšērīgs. Hei! Kad ir iespējams, ka jūs varbūt gribat investēt mūsos no sākuma, viņa, mēram, lielas acis, ka ko? Bez tajā pusmiljonu mums vēl vajadzēja finansējumu pašai mašīnu iegādēji. Tāpēc, ka nav tik vienkārši šādai idejai piesaistīt finansējumu. Cik ilgā laikā var atpelnīt vienu tādu testu, ja katru dienu brauc ar viņu? Es esmu centrā, man vajag vakarā nokļūt mājās, es atveru visas aplikācijas un nav nevienas mašīnas man blakus. A, kāpēc vispār jūs taisījāt car sharing vizīti Latvijā, kur nu, jau ir car guru, ir, nu, ir jau, kāpēc jūs taisījāt? Čo, Vegi? Čo, vēlreiz. Jā, es izmāt pirms nāci, es daudz domāju, ko es gribu ar tevi runāt, un tā man pašam bija vairākas lietas, kas man tā kā salikās kopā. Viena no tām bija tas, ka tev, man liekas, liela pieredze ir dabūt grupu ar cilvēkiem un reāli kaut kādas idejas ātri realizēt. Tas man likās viens. Otrā lieta, kas man nāca prātā, bija par finanšu piesaistīšanu. Tad trešā lieta par lielām idejām, kas reāli ir trendi, kas ir nākušās lietas. Tad man interesēja reāli saprast OX Drive tā kā biznesa modeli. Mm-hmm. Mums arī bija laikam saruna ar vienu no maniem kolēģiem, ko jūs bijat runājuši. Tad interesēja how much money you're making, kā tas notiek. Un tad viss kaut kas random lietas saistībā ar vēl visām citām lietām. Pirmā lieta, ko es gribu ar tiem runāt, ir kā, cik daudz naudu taisa OX Drive tagad jau? Nu, es tev to neteikšu. Apmēram. Podcastā. Tāpēc, kad mums ir šausmīgi, mūsu industrijas konkurentu nozara ir tāda, kur tu, mums ir ļoti bīstam izpaust. Okay. Ir cik daudz jums vajadzēja naudu, lai uzsākt šo vispār OX Drive biznesu? Tie, kas nezin, kas ir OX Drive biznesu? Tā ir Tesla karšērings. Tesla karšērings, kur tu var caur mobilo aplikāciju paņemt... Tikai Teslas, vai ne? Nu, šobrīd tikai Teslas. Bet tas nav domāts, ka tā būs vienmēr. Bet šobrīd tikai Teslas, kaut vai uz vienu minūtu, divām minūtēm, stundu, mēnesi, nedēļām, vienalgas, cik ilgu līdzīgi laiku. Līdzīgi kā Carguru, vai ne? Jā, precīzi. Tā kā tas carsharing modelis, precīzi kā visiem pārējiem Boltam, Citybi, visiem pārējiem. Līdz ar to tas ir neatšķirās. Mūsu vienīga atšķirība, ka mēs tagad sākam ieviest jauninājumus, kā piemēram automašīnu abonēšanu, bet tā pagaram nav pieejama visiem. To mēs vēl testējam un kolēģis to testē. Nu, principā, veids, kā apvienot, tad karšērings ir relatīvi neparedzams. Nu, tu atver aplikāciju, tu nevar zināt, tev būs mašīna, nebūs mašīna blakus. Un tāpat, kāpēc bieži vien karšērings cilvēkiem ir grūti pāriet uz karšēringu, ir tas, ka tev pēkšņi vīkendā jāsmaksā 200 eiro par vīkendu braucienu. Tad, kad tev ir sava mašīna, tu zini, ka tev reiz mēnesī ir kaut kāda summa jāsamaksā, bet tur viņu rēķinies, tev viņa ir galvā. Okay. Karšērings tev nu, rada to nezin. Psiholoģiski neziņu un bailes par to, ka tev visu laiku sanāk, nu, es tagad paņemšu uz vīkendu, es nezinu, cik man būs jāmaksā, es nezinu, cik es kilometrus nobraukšu. Un tad abonēšana tev nozīmēs, ka tev ir konkrēta summa mēnesī, ko tu maksā, tev ir konkrētas stundas iedotas, cik tev iekļaujās iekšā šajās tātad summā. Un tas nozīmē, ka tev principā sanāk atlaide, viņa nedaudz tā komplicētāk. Ja tu veic mazus braucienus, tev sanāk lielāka atlaide, ja tu veic garu braucienu, tev sanāk mazāka atlaide, bet vismaz tu zini konkrēti, cik tu samaksā par vienu mēnesi. Tev nav nu, nekādu jautājumu par to, cik tev būs. Plus tev ir tā kā diezgan nodrošināts, ka tev mašīna vienmēr aptuveni tavā reģionā būs. Vienmēr būs. Jā. Bet tas nav, mēs vēl to šobrīd nepiedāvājam pēc plašākai publikai, jo nu, viņš šāds relatīvi sarežģītāks no mūsu puses, tādas operations puses, un līdz ar to tad pagairām tas ir testa. Bet jums tas ir forši, jo tas ir recurring models, jā, ne? Jā. Kad atkārtos maksājums. Mm-hmm. Un plus tas ir tiem cilvēkiem, kur piemēram tērē diezgan daudz, tad vienā mirklī tie cilvēki, kur tērē ļoti daudz, viņi var sākt skīties uz to, ka varbūt man izdevīgāk ir pirkt privātu automašīnu. Nu, tie, kuri tiešām daudz tērē mēnesī karšēringā. Un tad bieži viņi beigās izlēma tomēr pāriet uz privāto. Un tad šādā veidā mēs ņemt, tomēr, sakam, hei, nē, mēs tev iedosim šādu modeli, un tad tev tomēr nevajag to savu privātu automašīnu. Līdz ar to, jo tur ir tas viens slieksnis. Un cik tas ir daudz? Cik jums ir lielākie tērētāji? 10% lielākā tērētāji, cik viņi tērē mēnesī uz OX Drive vai CTB? Nu, no 1 līdz 2 tūkstoši mēnesī. Vienas ir 2000, tas jau taču no izdevīgi mašīņiem. Bet tur jau viss degviela, viss ir iekļauts. Nu, mūsu gadījumā elektrība, jā. Tev ir elektrība iekļauta, viss apdrošināšanas tev ir iekļautas, tad riepu maiņas, logu šķidrumi. Okay. Bieži vien man mūsu klienti pamanās nopirkt logu šķidrumu un ieliet, bet mums īstenībā parasti bagāžniekā stāv ekstra logu šķidrums, bet cilvēki pamanās nopirkt paši ļoti jauki, protams, no viņa puses. A, kāpēc vispār jūs taisījāt car sharing vizīti Latvijā, kur nu, jau ir car guru, ir, nu,
Ir jau. Kāpēc taisījāt? Kāpēc par taisītāt? Tā kā nebija premium segmenta. Nebija premium segmenta. Tas ļoti pietrūk, tas ir tas, ko es ieraudzīju jau arī City bija laikos, ka cilvēkiem gribās to premium segmentu par sakarīgām, adekvātām cenām. Otrs, ko mēs sapratām, to, ka ir jāiet tomēr uz to ilgtspējīgo pusi, kas nozīmē elektroauto, bet diemžēl, ir tīpaši gadu atpakaļ, īstenībā elektroauto kā tādi, nu pārsvarā, nu es varu tā latviski izteikties, bija lame. Nu nekā tāda nebija, nu ko tu varēji dabūt nu, no tādiem elektroauto, nu tev nebija nekāds hypes, nu tieši tā, jā, nu tas... Un plus tas Nissan Leaf maksā tik pat, cik reāli augstākas klases iekšdedz dzinēja automašīna. Zin to skaidrs, ka nu, tā kā grūtāk pierunāt tevi iegādāties to automašīnu. Un kā ar šai ringā arī, nu kāpēc, lai tu ņemtu kādu, kur Nissan Leaf, ja nu, tu tipat labi var braukt, nezinu, tur ar Yaris Crossu, piemēram. Un tad tā bija vēl viena lieta, kad ar Teslām tu var iet uz to ilgtspējīgu, dzīvesveidu un cilvēku, kuri pilnīgi kā viņi sevi sauc par benzīna galvām, pat mums pēc tam pateica, ka hei, zini, cool. Tā kā Tesla ir tas, kādēļ es varētu pāriet arī uz elektroauto. Un, nu jā, un tad tas bija viss kopā un vienkārši, ka mēs sapratām, ka mēs esam 4 co-founderi, visi nākam no vienas augstskolas, nu nebijām gluži visi kursa biedri, bet nu kopā tomēr satusējām. Un mēs sapratām, ka mēs gribam kaut ko radīt tādu, kas mums pašiem liktos riktīgi cool. Es biju tieši pārdevus mašīnu pirms tam jau, jo es strādāju CTB. Arī nebija vajadzības, līdz ar to man vairs nebija mašīna. Un man likās, es gribētu ļoti braukāt ar Teslām, bet es negribu viņu pirkt. Nu, jo es sapratu to, ka nu, pirkt. Nu jā, nu tad jāpēc. Bet tev viņa likās premium Tesla mašīna? Nu, pat nu, pa ir... sevi iekšā. Neskatot trendu. Bet iekšā. Nē, protams, tur ļoti daudz. Trešajām modelim ļoti daudz, protams, problēmu. Nu, tur ļoti daudz, kas visādi kasieki, kam var piesieties. Bet ja mēs paņemam to, piemēram, displeju, tas displejs ir super premium. Jā. Nu, tā kā viņš ir jā. Tur super premium. Vienkārši pārējie apdaras materiāli, nu, ir kasieki, kur tu var piesieties. Nu, ir lietas, kur tiešām ir tā, ka tu skaties tā... Nu, vāciešiem droši vien tā nebūtu, jā. Bet nē, bet cool, man pašam nav Tesla, man ir BMW, bet šitās tēmām draugiem ir Tesla, Artiem, vairāks bija, viņš sasit vienu, nomainīja, es viņām arī braukājis, nu jā, viņas ir tādas, tas tehnoloģija nereāli cool, viss tas, ko tu redzi to, es arī biju LA, arī viss braukā Tesla, un viņš pārsāja visiem ir Teslas, un tas auto features, tas ir cool, bet ok, 4 cilvēki jūs sākāt to biznesu, jūs dabūjāt investīcijas, vai jūs paši savu naudu, kā jūs sākat tādu vizīti, ka jums jānopērk ar Tesla? Cik jūs nopērkāt Tesla sākumā? Nu, mums ir tā, tad mēs pasūtījām, pirmais bija kaut kas 30 laikam. 31. Jā, un tagad mums ir 45. Cik vajadzēja naudu, lai 30 nopirkt? Nu, mēs sarnēķinājām tā, ka principā mums vajag pusmiljonu tīri kā equity financing, kas ir tīri uzsākt. Tātad visas sistēmas, marketings, cilvēki, tātad principā tāds working capital mums vajadzēja, tātad tas ir tie pusmiljonus. Jā. Tu jūs 4 cilvēki ielikāt iekšā vai kā? Ja tas piesaistījām kā investīcijas. Visu piesaistījāt? Pilnīgi visu kā investīcijas, jā. Un kā tas notika izstāst to stāstu neceļot? Nu, tam pagāja kaut kāds, es teiktu, 8 mēneši, aptuveni kaut kas tāds. No idejas varu... līdz naudai 8 mēneši? Jā. Nu, bet es varu zin, kā tas nav precīzi, tas ir tāds aptuveni, mēs baigi nepierakstījām. Tagad es nožēloju, ka īsmā mēs nepierakstījām visādus sīkumus. Labs stāsts, vajadzēja, tas normāls vajadzēja pierakstīt, jā. Un mēs sākām burtiski uzrunāt visus pēc kārtas, ko mēs vien zinājām cilvēku Igaunijā, Latvijā, Lietuvā. Mm. Piemēram, es atcerējos, ka manam vienam čomam mamma pamatskolā laikā mācījās kopā ar vienu no Latvijas tā kā lielāko uzņēmumu īpašniekiem. Mikrotika? Hei! Jā, tieši tā. Un ir tāds, hei, varbūt ir iespējams sarunāt. Un šādi mēs gājām, ka tu vienkārši ej cauri savai grāmatiņai un mēģini saprast tā, vai šis cilvēks gadījumā nepazīst kādu, kurš iespējams pazīst vēl kādu. Un tā mēs izgājām cauri un gājām no mītingu uz mītingu, no tikšanās, zvani, pitch deki. Viens investors? Nē, mums ir kopā 7. Oj, daudz. Jā, mums ir kopā 7. Tāpēc, ka nav tik vienkārši šādai idejai piesaistīt finansējumu, jo daudziem patīk tā ideja. Bet tas, ko viņi atbild, ir atnāciet pēc gada, kad jums būs jau cipari, kad ir jau nolaunčots, jo neviens īsti negrib riskēt ar to, ka tu esi pilnīgs pre-revenue startup, tev ir plika ideja. Vienkārši ideja, 4 cilvēki, kur ir Excel files, kā mēs parasti zinām, ko startupā nozīmē Excel files, jā. Nu, tas ir tieši tā, precīzi, jā. Ļoti daudz assumption, kā tas būs, un tā tālāk. Un tāpēc daudziem bija tā lielā baile, bet tu redzi, ka viņiem genuinely, tā kā patiesi, patīk tā ideja.
Un tad, nu tā mēs staigājām no viena līdz otram. Cik daudz, vienkārši daudz, kas skatās varbūt šo kanālu, mums pārstāvā tā kā vai newer entrepreneurs vai people who wanna start it, like cik reāli vajadzēja tikšanās uz vienu vai uz tiem visiem septiņiem, jo vienkārši man liekas citreiz konteksts jāieliek. Viņi domā, varbūt uzzvan vienreiz, o, reku dabūšu naudu, o, ir jau nauda. Zvan vēl vien, o, ir nauda. Tas jau nenotiek tā, right? Nē, nē, galīgi nē. Nu, es teiktu uz vienu droši vien, nu, vismaz kaut kādas, man liekas, desmit mēs noteikti uz vienu. Meeting, vai ne? Uz vienu. Jā, nu, vai nu zvani, piemēram, zin kā tie, kas bija tur ar, ar gan ar lietuviešiem, gan ar igauņiem, gan ar citiem. Mums tātad no mūsu investoriem septiņiem mums ir latvieši, igauņi un austrietis viens. Okay. Un tātad austrietis ir īstenībā tas, kurš mums nodrošina visu mūsu softu. Okay. Nu, tātad mums izdevās tā, ka mēs runājām ar dažādiem tiem software providers un caur vienu mēs sapratām, ka izrādās viņi īstenībā paši arī bieži vien investē dažādos projektos mobilitātes. Un, bet mēs jau bijām izvēlējušies citu, kur neinvestē parasti, un mēs vienkārši viņus pārliecinājām, ka hei, kad ir iespējams, ka okay. jūs varbūt gribat investēt mūsos, un no sākuma viņi, piemēram, lielas acis, ka ko? Tā kā, okay. jūs pērkat no mums servisu, un mēs investējam, un vienkārši apmainamies ar naudu. Un, bet beigās, jā, beigās viņi piekrita un iedeva mums naudu, jo nu, viņi paši noticēja līdz ar to tā idejai. Un tas, man liekas, ir vispār perfektais, ja tu vari panākt, ka tavs kāds no piegādātājiem nu, mūsu gadījumā sistēmas tad uzturētājs, var tev investēt. Tas nozīmē, viņi ir Jā. Daudz ieinteresētāki arī, lai tev viss izdodās. Nu, līdz ar to tu netiksi. Zin, kā, tas, kā mēs baidījāmies, ka mēs skatījāmies tieši uz to softu, ir, ka mēs būsim viens no mazajiem klientiņiem, un līdz ar to, nu, mūs liks pēdējos prioritātē. Ja mums kaut kas notiks, mēs būsim pēdējie, kuriem tu atrisinās problēmu. Un tad, kad tu runā softu, tu domā aplikāciju, fleet management, vai kas tas ir? Tur ir viss kopā. Tas ir gan aplikācija, kas ir tātad end-user aplikācija tev kā klientam, tad ir iekšējā aplikācija, kas ir visiem mūsu darbiniekiem, tad, piemēram, kad tu brauc pie mašīnas, lai tu viņu var atvērt, lai tu redzi visas problēmas, piemēram, tu kā klients pie mūsu mašīnas, tu ierauj kaut kādu bojājumu, tu viņu paziņo aplikācijā. Tālāk mūsu aplikācija saņemtu informāciju, mēs varam apstrādāt, tad mūsu puiši pieiet klāt pie tās mašīnas, apskatās, āre, tik iesniegt šādas un šādas sūdzības, viņš uzreiz viņu var pārbaudīt, likt komentārus klāt un visu pārējo. Tad tev ir fleet managements, protams, kā atsevišķi, un tad tev ir vēl nu, visa back-end sistēma, kurā ir integrācijas visas kopā, visa kontrole, automašīnu, klientu kontrole, un integrācijas atkal ir tās, ko tu ņem, piemēram, mēs neturam nekādus tavus datus. Mēs negribam uzņemties šādu risku un to, līdz ar to, piemēram, tavas tiesības glabā verifs. Kas tā tad ir oficiāli liela kompānija no Igaunijas nākusi, tad viņi tur visus dāds, bet viņi, mēs esam integrējušies, lai viņi, tad, kad tu iesniedz savas tiesības, viņš paliek pie viņiem, bet viņi mums atsūta tad automātiski nosūta informāciju, ka tā tad nikam tiesības ir derīgas, viss kārtībā viņš var braukt. Tieši tas pats tu pievieno savu bankas karti. Mēs negribam uzņemties šādu atbildību par to, ka kāds uzlauzīs mūsu sistēmu. Mēs redzam tavus pēdējos 4 ciparus, bet rezultātā ADN sistēma, kas ir maksājuma sistēma, tur visus tavus datus. ADN, ja? Jā. Nu, tieši tas pats, kas Stripes un visi pārējie. Ok. Man sadzīt beidzās tiesības. Jā? Termiņš beidzās? Jā, man tas beidzās un medicīniskā beidzās, tad tas čakars. Tā ir īstenībā ļoti liela problēma, ka cilvēki, viņi caur mums uzzina, ka viņiem beidzās medicīniskā, jo mums sistēma uzrāda parādā, caur CSDD, ka tev vairs nav derīgas tiesības. Un mēs līdz ar to tā kā tev uzreiz uzliekam bloku, un tad cilvēki, kā nav derīgas, kā nav, es taču viņus tikko pievienoju, mēs tā, pārbaudiet medicīnisko. Jā. Un CSDD, jā. Tur ir problēma tāda, ka tu ej to medicīnisko taisi, a tas tie beidz darbu 4, un tad tas tur strādā līdz 6, nu tur, kur var tāpēc, un tu nevar dabūt tiesības, ja tev nav tā medicīniskā, un tad man bija tāds, ai, fuck it, es neiešu. Bet labi, bet man interesē vēl vienlietu, cik daudz jums bija būt jāatdod procentu ownerships vai no tās kompānijas, lai dabūtu naudu, kā tas sadalījās? Nu tur viss, protams, mums bija pēc vienkārši valuation, mūsu valuation tajā brīdī sanāca 1,7 miljoni, Un tad attiecīgi pret katru to, cik viņi daudz, katrs no viņiem deva naudiņu, tik viņi attiecīgi saņēma vienkārši procentus atpakaļ. Bet mūsu gadījumā mums ir tā situācija nedaudz komplicētāka nekā klasiskam startupam pie šāda noteikuma, jo mēs tātad bez tajā pusmiljonu mums vēl vajadzēja finansējumu pašām mašīnu iegādēji. Ka mums vajadzēja 1,5 līdz 2 miljonus. Lai nopirktās 30 mašīnas. Jā. Nu, kopā tātad beigās tātad mums ir tās 45. Līdz ar to mēs sapratām, ka nu, mums šis pusmiljons ir tīri
darbības uzsākšanai, bet pašas mašīnas ir jānopērk vēl atsevišķi. Plus tu negribi īsti pirkt mašīnas pa equity. Nu, tas nav tas pats prātīgākais, okay. kā izlietot naudu. Un līdz ar to mēs gājām pie bankām. Protams, nu, banka. Viņi pastāsta, to es atkal kārtējo reizi atkārtošu. Pre-revenue startups ideja. Bankas nefinansē startup idejas, kas ir pilnīgi saprotams. Un līdz ar to tad mēs runājot ar tiem investoriem, sarunājām ar vienu no investoriem, ka palielam viņš mums izveido tādu kā saucamo bankas aizdevumu. Principā vienkārši pilnībā imitēja it kā viņš būtu banka, no kuru mēs paņemam līzingu. Un līdz ar to tad viņš imitēja šo, un attiecīgi par to mēs piešķīrām vēl papildu daļas, jo viņš uzņemās ļoti milzīgu risku. Viens ir tas, ka tu vienkārši ieliec nu, kaut kādu, nezinu, X summu, piemēram, tu nezinu, 100 tūkstoši, un otra lieta, ka tu iedod 1,5 miljonu. Un līdz ar to tieši automašīnu iegādēji, kurai zin kā ir skaidrs, ka tev ir amortizācija, un tagad, piemēram, Tesla arī Tesla nolaiž cenu pēkšņi lejā. Uzreiz visam tā kā vērtība noiet uz leju. Ja tas notiek, vai ne? Nu jā, nu jā, mums bija, mēs bijām nopirkuši iepriekš, Tesla tagad samazināja cenu. Skaidrs, ka vērtība mūsu mašīnām arī samazinās citādāk. Protams, tas labums Teslai vēl ir tāds, ka pirmkārt, Tesla pēc kilometra nobrauktā, tas ir lētākais kilometrs, līdz ar to tāpēc viņa arī bija izdevīga kāršēringam, plus viņai ir 360 kameras apkārt, nu vienot cilvēt, Tesla priekš kāršēringa īstenībā ir viena no perfektājām mašīnām, un viņai tas tā amortizācija, depreciation, līdz ar to īstenībā bija relatīvi zemes visu laiku. Ko nozīmē tas amortizācija? Daudz, nu, var nesaprast. Nu, tad vērtība, cik samazinās, tad mašīna brauc, ja vieram, nezinu, tu, tev dzīvoklis ir, tam vērtība palielinās gadu gaitā, tad automašīnai vērtība visu laiku samazinās. Nu, es nerunāju tagad par retro īpašiem gadījumiem, bet tad automašīnai vērtība katru dienu, gadu samazinās. Jo tu vairāk brauc, jo lielāks vērtības zudums. Un līdz ar to parasti klasiski visām mašīnām tā ir. Tāpēc ir tas joks, ka pat ja tu izbrauc no salona ārā, izbraucot no salona ārā, tu uzreiz tur 15% vērtība ir lejā mašīnā, jo visi viņi ir izbraukusi ārā. Un tā amortizācija, protams, viņa skaitās tad vairāk grāmatvediska. Nu, ka neviens jau tur tā kā fiziski to neredz, bet tīri uz bilances grāmatvediski tev sanāk, ka tev vērtība samazinājusies un tu zaudē uz tās mašīnas visu laiku naudu. Bet tā burvība bija tajā, ka Tesla tā amortizācija ir viszemākā no visām mašīnām pasaulē. Kad viņi vislēnāk samazinās. Samazinās, ka tik un tā tas pieprasījums ir tik liels, ka arī lietotai mašīnai cilvēki gatavi maksāt tik pat, cik viņu pasūtīt no Teslas. Bet skaidrs, ka tagad, kad Tesla samazināja cenu... Pat cik daudz samazināja? Nu, viņiem sanāca pa kaut kādiem, man liekas, 15% kaut kas tāds. Tas diezgan daudz. Diezgan daudz jāsanāk. Es varu, šis var nebūt precīzi tagad, jā, jo es tagad neesmu apskatījusies pēdējos datus, tikai nu, redzēju, kad ir samazināts, bet es neesmu pārbaudījusi tagad, cik ir tās jaunākās cenas. Pagājuši ne vai aizpagājuši ne, tad, kad mēs zinājām, ka tu nāks ciemos, man Gabriels jautāja, paprasīja, Egie, cik ilgā laikā var atpelnīt vienu tādu testu, ja katru dienu brauc ar viņu, to jūsu platformu? Nu, tu domā no tāda aspekta, piemēram, ka viņš būtu cilvēks, kurš ieliek savu mašīnu mūsu platformā? No tāda aspekta vai vienkārši? Mēs nopērkam no Teslas pa 50 tūkstošiem auto, un tagad viņš pie tevīm ir, un viņš ar OX Drive katru dienu brauc, cik ilgā laikā atpelnās tā nopirktā? Es sapratu, jā. Nu, idejiski, nu, tu gribi tā ļoti precīzi. Nu, apmēram. Ir, protams, tad ievadam, kāršērings ir ļoti sezonāls. Tātad pavasaris vasara ir super high season. Tajā laikā un tajā periodā mašīnas ņem kā traki, tur ilgi brauc daudz. Tad pienāk rudens ziema un pārsā tev braucien kļūst no Rīgas uz Liepāju visam vīkendam, no Vīlandes ielas uz Pulkvešu Briežu ielu uz Rimī, un tad no tā Rimī un atpakaļ uz mājām vai uz ofisu un viss. Un tā kā tas tavs brauciens beidzies. Līdz ar to, protams, ka tā ir low season, ka līdz ar to ir īsi mazi braucieniņi. Bet tā tad, nu, paņemsim vidējo, šis tad izdalīsim ar divi. Jo tad, kad jūs iznācāt, es reāli gribēju arī dabūt, es reāli kaut kāds trīs dienas skatījos, un es reizi nedabūju, bet to mans draugs Raids, viņš dabūja, viņš paprovēja. Jā, tad no sākums vispār bija crazy. Nu, principā, divos gados. Divos gados? Jā. Tik ātri? Wow. Jā. Tas ir ātri? Tas ir tāds vidēji, tas ir tāds aptuveni vidējai šai mašīnai. Bet tas ir ienākumu mīnus izdevumu elektrībai, vai ne? Vai tas ir tīri? Šis ir brutāli, mēs paņemam ienākumus un vienkārši nolīdzinām ar mašīnas tātad, vērtību. Jā. Wow, tas ir tīri, tas ir brutāli, nevis grāmatvedisks, bet tāds pilnīgi brutālais. Jā. Tas ir ātri, man liekas ļoti ātri. Okay. Bet nu, tur ir tik daudz, tas nenotiek, protams, tā reāli dzīvē, jo tev ir tik daudz dažādu lietu, jo nu, tieši tā kā tu sāki, tev tālāk nāk elektrība, tad tev, piemēram, tur
Avārija. Mēs atceramies janvārī ziņas, kas pāršāla visus mēdījus par mūsu Teslu, kur ietriecās ganību dambi uz tajā traktorā. Un tev, protams, nu, tev līdz ar to ir ļoti daudz ietekmējošo faktoru, plus katra mašīna jau braukā bišķiņ citādāk, ir, zin, kā ir vienai mašīnai, kur tu noliec un viņa ir nobraukta, tur, es nezinu, 10 000 kilometrus, blakus ir cita mašīna, viņai jau 50 000 kilometru ir nobrauktas. Mm, nu, kur, tur, jā, tur ļoti daudz ir mazu visādu nianšu, jā. A, tā kā jūs četri sākāt, kā jums bija, var esi, mēs tādā četri sākām, mēs piesaistījām šo finanses, a kā tas reāli notiek, kurš tā kā jums ir boss, kā jūs to sadalījāt, kā tas jūs keisā notika? Nu, mums redz bija ļoti dabiski, jo mēs, kad sākām jau pirms tam, un pēc tam, ka mēs vēl dabujām jau investīcijas, bet mums vēl tātad nebija reāls, nu, bizīts, mēs nepelnījām vēl īsti naudu, mēs arī nemaksājām sev algas, neko. Vispār neko? Nē, nē, tas pats sākums līdz pašam tam, kad mums vispār tā kā reāli sākās vizītes, mēs kamēr tikai pirkām mašīnas, piemēram, tikmēr mēs strādājām no vienu no investoru ofisiem, mēs algas nemaksājām. Cik ilgi? Nu tā tad, no idejas jau dienas vai no brīža, ka mēs saņemām finansējumu? No brīža, kad dabūjāt finansējumu, kas bija 8 mēneši no idejas. Tad no brīža, ka mēs saņēmām finansējumu, nu vēl kaut kādi, man liekas, nu nepilns pusgads, kaut kas tāds aptuveni, jā. Nu, mēs uz bezdarbnieku pabalstu sēdējām. No vien? Jā, jā. Visi mēs aizgājām. A citā vītas, cik ienāca no valsts nauda? No valsts sanāca kaut kādi, ne, nu kā tur samazinās visu laiku. Tie pirmie divi mēneši sanāk kaut kādi nepilni 2000, kaut kādi 1800, kaut kas tāds. Un tad tev, protams, ļoti strauji samazinās. Tie ir pirmie divi mēneši, tad tev 50% ir jau, un tad tev tur viss riktīgi. Bet man liekas, cool, ka jūs tā darījāt. Man liekas, tas tāds labs parāda labu karakteru. Nu, tiem, kas dev jums nav, tas parāda labu karakteru. Jā, nu mēs noteikti negribējām tērēt naudu, kamēr tu nepelni. Jo es esmu dzirdējis, ka ir kas dabū to finansējumu, un paši sev, un es šeit tā nepārspīlē, uzliek divreiz lielāku algu nekā viņiem bija iepriekšējā darbā, un tu man likās tāds... Bet es tādam nedod naudu, točs neši tādā. Nu, skaidrs ir viens skaidrs, ka founderiem, tak viņi sādā, viņiem ir savu jāmaksā algu. Jo pretējā gadījumā, protams, tev sāksies tas, ka founders sāks visādu side hustle taisīt un tu tā tālāk. Un līdz ar to tev vajag, lai viņi izdzīvo, lai viņi nemeklē visu laiku kaut kādus blakus veidus, kā piepelnīt naudu. Bet jā, tiešām, mēs sapratām, ka sākuma tas periods, kamēr mēs nepelnam, nu nav īsti adekvāti, ka mēs nu, jau tā kā uzreiz jau maksājam algas, tad attiecīgi mēs sākām, liekas, maksāt tā, kuram beidzās pabalsts, tad tā kā to sāk likt, uzliek virsū. Tad tā kā atkal nākamajam vēl ir, tad to vēl neliekam virsū, viņam beidzās, uzliekam virsū. Un, bet mēs jau tajā brīdī, ka mums tās mašīnas jau sāk ienākt, car sharings vēl nav, tad tas ir 22. Gada pavasaris, mēs viņas sākām, mēs izdomājām uztaisīt mājaslapu, spaceship.lv bija, un tad mēs sākām viņas iznomāt vienkārši kā parastā nomā. Un bez nekādas reklāmas, es ieliku pāris Instagram stories, un mums tas word of mouth saucamais aizgāja tik labi, ka cilvēki sāka burtiski pie mums nākt un nākt, un tāpēc mums sanāca, ka launch dienā 30. Jūnijā mums puse no mašīnām vēl joprojām bija pie šiem klientiem, kur bija paņēmuši tajā. Nu, tā kā ilgtermiņa nomā, un mēs saprotam, bāc, mums ir divreiz mazāk mašīnas, ko karšeringā ielikt. Jā, un tad arī nevarēja dabūt nu, jā. Ja jums bija launch, man liekas, nemaldos, Siguldā daži? Nē, Rīgā, tepat tās Tallinas kvartālā. Ā, tas bija tur. A, kas bija Siguldā kvartālā? Tur bija tas lielais, bija, es redzēju, tev, tu liki kaut ko. Kas? Siguldā tieši? Nevis Siguldā, Salkrastos. O, kas bija Salkrastos? Labi, kaut ko jauc, varbūt. Man liekas, tur bija kaut kāds launch, ka tur tā lielā tā lādēšana arī, un viss, ka tur var... Ei, iespējams, kāds atklāja uzlādes staciju. Aha, tas iespējams, nu, tur mēs arī par, nu, lielākoties mēs piedalāmies tajās uzlādes staciju atklāšanās. Bet launch bija Rīgā, vai ne? Un tad... Jā, bija Rīgā, bija nenormāli kruts launch, mums tiešām tā kā sanāca. Tur bija... Bet jūs daudz iztērēt naudu arī uz marketingu vai netērēt naudu uz marketingu? Tajā launchā? Jā. Launchā mēs iztērējām kaut kādus 15 000. Kas īsumā bija ļoti lēti. Jo... Kur tā nauda aizgāja? Tā tad viens ir telpas, viss Tallinas kvartāls. Mums vajadzēja izcelt, mēs domājam, ka mēs varam Tallinas kvartālu tajā angārā, jums bija angārā tieši iekšā. Mēs gribam mašīnas ielikt iekšā, a tur pa durvīm nevar iebraukt. Mēs izcēlām ārā, viņiem tāds milzīgs, milzīgs loks, mēs izcēlām to logu ārā, tur uzlika, lai var uzbraukt tās mašīnas, lai tās maksāja arī naudu, jo bija viss loks jāizceļ un pēc tam jāieliek atpakaļ. Viņš ir nevis tāds mazais, bet nu, milzīgais pa visu to angāru sienu. Tās bija, tad mums bija mākslinieki dažādi, vakara vadītājs, tad bija, protams, bija uzkodas, dzērieni, bet dzērieni, protams, nealkoholiskie, alkoholiskos varēja nopirkt, bet tikai tad paši par savu naudu. Mēs uzsācām tikai bezalkoholiskos. Un jā, tas viss... Bija vērts? Jā, protams, nenormāli. Tas bija principā
pirmos 4 mēnešus bija viss mūsu mārketings, tikai launch pasākums, jo viņš aizgāja tik viral, bija mēdījos, visur bija salikts iekšā, tad tur mums bija viss Latvijas Rīgas krējums bija atnācis, dziedātāji, kur viens mans draugs teica, ka bija ļoti interesanti, viņš stāv, viņš skatās, viņš tā, iet pa durvīm iekšā Ināras Repše, un burtis minūte pēc viņa Ansis. Repers. Mm. Kur ir vēl viss pasākums, kur tu esi redzējis šīs ikoniskās personas okay. kopā vienā pasākumā? Okay. Jūs esi ielūdzāt vai ne? Viņi paši nāk? Jā, es visus ielūdzu, tā kā burtis visiem izsūta ielūgumus, un, nu, ja citāk cilvēki nebūtu zinājuši, mums bija tā kā uz invite only, un līdz ar to bija totāli vērts. Mēs pēcām rēķinājumu, ko mums sanāca uz iegūto klientu no tā, Mēs sanāk iztērējām kaut uz 2 eiro vai 3 eiro uz iegūto tā kā beigās to klientu. Līdz ar to tas bija, tas bija pats lētākais. Un tie, kas mums bija investori atnākuši, viņi arī pēc tam teica to, ka kā pa šādu naudu var uzrīkot šādu pasākumu. Nu, ka tik nu, maz nauda. Un, jā, un tik, tu dabūni tik milzīgu. Līdz ar to, tāpēc īsmēr tas nav dārgi. Interesanti, ka tā un, izdarīja. Jo man atkal, pirms gada ar pusi, Man bija tā kā, es sāku ar NGMD kaut kādu naudu taisīt, un es domāju, davai es uztaisīšu savu sāsu. Jā. Es uztaisīju Sharpify, nu tā kā arī ar bootstrapoju ieliks pats savu naudu, mēs uzprogrammējām, visi iet, mobilais lietotne, webs, un tā kā CRM mini. Un es netaisīju launch, bet es taisīju vienkārši uzreiz savu adiem, lai pērk. Tad es domāju par to. Bet es to ideju atmetu malā, jo mēs couldn't make it work, couldn't make money, un noraku. Interesanti. Tad ja ir jauna ideja, tad ieteikt šitā darīt, tādu lielu promotional launch, vai ne? Nu, tas ir atkarīgs, protams, no droši vien biznesa modeļa. Mēs esam tā kā B2C, riktīgs tāds, privāti. Lielākā daļa tomēr ir privātie cilvēki, kuri individuāli izmanto šo pakalpojumu. Tad, protams, jo nu, tad tu dabūni mēdiju, PR, tu dabūni tik daudz bez maksas, ko tu citādāk nevarētu dabūt. Jo tikai rīkoja tādu lielu pasākumu, kur tev ir krējums, jo mēdija nāk tikai, protams, tad, ja tev tur ir krējums. Un tad viņiem ir interesanti atnākt šo pasākumu. Un līdz ar to bezmaksas PRs. Instagrams vienkārši uzsprāga tajā dienā, nākamajā dienā, kur cilvēki pēc tam teica, ka viņi atver Instagram, viņiem liekas, Tā kā visi influenceri tur ir bijuši, un līdz ar to es noteikti tādu rekomendēju, bet tad, ja viņu var uztaisīt, mums mīnus bija, ka mums bija plus 30, plus 32 grādi tajā dienā. Cilvēki, protams, tur vienkārši svīda, mēs uztaisījām tā, ka mēs bijām uz skatuves, tā kā prezentējām, kā founderi, visu prezentēs. Protams, tur bija tik daudz fuck-upu, tā kā aplikācija, App Store atteica aplikāciju, ka mēs noprezentējām tikko kodu, kur atlaiž kods, ņemiet, brauciet un izrādās App Store, tikmēr atteicis aplikāciju, viņi nestrādā, un tam mums ir jāpasaka, ka vispār šis strādā tikai Androidam, bet mums ir tikai 30% Android lietotāju, tātad 70% no visiem sanākušiem ir iOS, un... Nu, lūk, un tad mums tāda mūsu pašu uzstāšanās. Tad tur bija konkurs, tad tur bija improvizācijas teātris, tad bija Ralfs Eilans ar to savu Eirovīzijas dziesmu. Nu, mēs uztaisījām viņu tā kā tādu riktīgu ballīti, kur cilvēki atnāk, un pēc tam tas, ko viņi teica, un principā tas bija tāds Rīgas networkings, nu, kur tur atnāks, tev ir tā sajūta, ka visi ir atnākuši, un tu pieliec klāt to prīmiju, mēs nokām tās mašīnas, tur atvērām visu vaļā, kāpiet iekšā, visu mēģina, testējiet. Līdz ar to mēs tiešām salīdzinot, piemēram, to, nu, ko mēs zinām citu arī tātad, konkurentu datus, un ne tikai es runāju par Latviju, bet arī par ārzemēm, cik viņiem ir klienti pēc 2 gadu darbošanās, un mums pēc pusgada, es teiktu, tā investīcija atmaksājās. Un jums skaidrās klients vienreizies lietotājs, vai tur kaut kāds... Kā reģistrēts klients, jā. Okay, kā reģistrēts klients, jā, protams, un zināju, mēs viņus mēģinām arī aktivizēt, un tas bieži arī izdodās. Mm-hmm. Mēs tagad arī gribam palaist tādā tie, kuri ir tikai vienreiz kaut kā izbraukuši, viņiem piedāvājumu to, ka tu saņems gan kuponu, gan bezmaksas piegādi pie savām mājas durvīm mašīnas. Okay. Līdz ar to mēs mēģinām dažādos veidos tevi aktivizēt, atgādināt par sevi. Tas labs, un, jā. Man ir interesē, tā ir lielā tēma, jo man tū tēma sirdī ir marketings, šitais viss, un es... Saprotu, ka viens no tiem kanāliem, kas jums labi strādā, ir influencer marketings. Ja tā ir, tas ir no manām piezīmēm, tas ir tā izveidojis. Nu, restīvot, tu mani interesē, cik daudz, bet mērķis būtu, vai tu zini precīzi, ka jūs samaksājat vidēji tur tik un tik eiro naudu, un cik jums ienes reāli maksājušas klients un kaut kādas statistikas, un ko tu esi pamanījusi? Domā tieši par influencer marketingu? Vai arī vispār par mārketingu, bet vienkārši viena no komponentiem, cik savu jums ir influencer marketings. Jā, nu tad pārsvarā ir tā, ka lielākā daļa visu mūsu mārketinga ir barters.
Barters. Jā, tā ir lielākā okay. daļa no visu mūsu mārketinga. Mums nav tāda mārketinga budžeta šobrīd, jo tā kā mēs joprojām esam startups pusgadu tikai darbojoši, nu tad tu saproti, nevar atvēlēt baigi tā uz priekšu tagad, kā korporācija, mums tagad būs tur 5 vai 10 000 marketingam katru mēnesi. Nē, jo mums janvārī nokrašo pa 40 000 mašīnu, tā kā mārketinga budžets kaut kur pazudīja. Okay. Un līdz ar to mums lielākā daļa tā tad iet kā barteris, jo mums ir garšīgs produkts, pakalpojums, ko mēs tev varam iedot barterī. Tieši tas tā arī strādā ar influenceriem, jo nu, tu gribi lielākajā daļā influenceru, jau arī viņi dzīvo centrā, viņiem vai nu sen jau vairs nav mašīnas, vai vēl nekad nav bijusi mašīna. Līdz ar to viņi ir priecīgi, ka viņi var izmantot pēc tam ikdienā tātad šo automašīnu. Mēs neko precīzi nekad neprasam, mēs neprasam, o, tev jāieliek tur tik un tik posti vai tik un tik story. Mēs pieejam tam visiem no tāda viedoka, jo tu vairāk dosi tam savam partnerim brīvību un uzticību, ja viņš tev pievils, skaidrs, mēs tev vairs nestrādāsim kopā pēc tam. Bet līdz ar to manā pieredzē ir pierādījies tomēr, ka tie, kuri sajūt, ka mēs tā kā vispār neko speciāli neprasam, viņi izdara vēl vairāk nekā tu būtu varējis prasīt no viņiem par to, ko tu viņiem esi iedevis pretī. Tā, tā ir tāda viena lieta, ko es novēroju, ka ja tu uzticies, nu tad tu uzticies un vienkārši saki, hei, man, kāds ir mans mērķis? Mans mērķis ir iegūt, lai pēc iespējas vairāk cilvēku uzzina par mūsu aplikāciju. No sākuma mēs devām arī kodus atlaižu, bet tad mēs sapratām, ka tā ir tāda triki zona, jo tu sadod daudzus kodus, un tad ir visādi Telegram čati, kur kāds tos kodus padod uz priekšu, un tad ir visādi tādi cilvēki, kuri nekad ar mums nebraukt, ja vien viņiem nebūtu tur 100 kodi salikti klāt. Un tad līdz ar to mēs saptām, ka tiem kodiem ir tāds, nu, kad vai tev tiešām tas ir tā kā kupona kods. Kupons, jā. Okay. Vai tev tiešām vajag klientu, kurš brauks tikai tad, ka viņam ir kupona kods un kad nekad viņš pats netērēs to naudu. Un tad saprot, ka īsti jau nē. Un tad labāk, ka mēs sapratām tā, ka labāk, piemēram, mēs uztaisam, kā mēs uztaisījām adventi. Visu decembri katru nedēļu visiem klientiem ir kaut kāds labums. Un nevis tā, ka tev ir jāievada šis kaut kāds mistiskais kods aplikācijā, bet vienkārši šonedēļ ir bezmēs tur, nezinu, 50% atlaidu stundas nomai. Visiem uzreiz tev nekas nav jādara, kā brauc viss. Gribi, negribi, tu atlaidi, viņa tev ir. Un mēs arunam, ka tas strādā labāk, nevis likt tur kodus. It kā no tiem kodiem tu vari tad it kā noteikt, kurš ir bijis efektīvāks, tiksimā, nē, jo ir šie Telegram čati, kuros vienkārši palaiž, un tad tur tūkstošiem cilvēku vienkārši piesakās. Un tas arī līdz ar to nav nekāds kvalitīvais, kvalitīvā mēraukla. Bet ja teikt, es, nu, piemēram, vienkārši, mans tas space vairāk ir tā kā direct response, paid ads, maksas reklāmas. Bet ja es teikt, pateiktu, lau, mēs esam izdarīt tā, ka tu investē 10 eiro, un tu dabū viens cilvēks, kas reāli paņem auto uz nomu. Cik ilgi laiku? Jums jau ir, nav tur laiks, jo paņem, kad beidz, tad beidz. Jā, tad, kad beidz, tad beidz, jā. Un tu ņem tādu dealu, 10 eiro, un tev ir viens cilvēks, kas sāk nomu. Nu... Jā un nē, jo zin kā, tur jau tā lieta, ka mēs redzam, ka ir tas, ko mēs novērām šos paid ads priekš mums, ka mēs vairāk dabonam šos te one time people, kuri vienreiz pamēģina, o, forši Tesla var izmēģināt, viņi izmēģina un viņi pazūd. Nu tā kā viss, viņiem savu mašīnu vai viņiem tas nav aktuāli, bla bla bla. Okay. Un tāpēc mēs īstenībā ar tiem paid ads mēs ik pa brīdi viņus palaižam. Mēs nelaižam tā kā konstanti, bet tad, kad mums ir kaut kas, ko pastāstīt, vairāk tāda kā mēs viņu izmantojam vairāk kā tādu informējošu kampaņu. Piemēram, mēs tagad palaidām vienu paid ads, kas ir burtiski par to, tā kā mēs samazinājām cenas, tad parādīt cilvēkiem to, ka hei, starp citu, braukt ar mums ir tikpat lēti, kā braukt ar Bolt Drive vai Citybe, jo cilvēkiem vēl joprojām ir tā, tad viņi pilnīgi pārliecināti, ka mums ir drausmīgi dārgi. Un tad mēs palaidām tādu kā informatīvu kampaņu, kur mēs norādām, tā ir centrs Lidosta, centrs Imanta, centrs Ādaži, centrs Baloži, centrs Mārupe. Nu tā kā tādu informatīvo okay. vairāk, kur mēs pat neaicinām, ka hei, nāc brauc, mēs tevi informējam, ka vispār kaut kas tāds notiek, jo to mēs vienkārši pamanījām, ka mums tas strādā labāk, nekā kad mēs, jo kad mēs mēģinājām, mēs taisījām šīs, nu, iespējams, jau zinām, ir daudz drošiem kļūdu un gan jau to visu var optimizēt vēl labāk, bet mēs pagaidām tad nevaram atļauties iztērēt tur daudz tūkstošu tā Facebooka. Tad mēs sapratām, tad labāk ir jāoptimizē pēc tā, ko tev, piemēram, nezinu, pie 1000 eiro budžeta, kāds ir labākais rezultāts. Tad mūsu gadījumā tas vislabāk spēlē par informēšanu, par to, kas notiek tajā brīdī. Un jā, Google, piemēram, mēs palaidām arī Google reklāmas testējām, kaut 3 mēneši. Skaidrs, ka tas nav baigi milzīgais periods, bet mēs sapratām, un tad mēs izslēdzām un sapratām, mums vispār nekas nemainās pirms no Google Ads. Vispār absolūti nulle izmaiņu. Un tad mēs tā, okay, labi, nu. Nav jēga, right? Jā, nu, kad tu saproti, ka ja tu nevar ieguldīt tik daudz, tad mēs pārunāmies to, ka, okay, ar šo gadu sākam riktīgi vairāk iespringt uz
tieši satura radīšanu, satura veidošanu, vēl vairāk dažādus influencerus ņemam klāt. Visos iespējamos pasākumos mēs piedalāmies, piemēram, rīt mēs piedalīsimies tādā elektromateriālu ražotāju izstādē. Kas tev liktos tā kā, what? Nu tā kā prieš kam, tā ir tik specifiski izstāde, bet mēs sapratām, ka mums daudz vērtīgāk ir būt dažādos pasākumos, kur vienkārši tu mūs redzi. Tas izmaksā tā kā daudz lētāk atkal bieži vien šajos pasākumos mēs esam uz barteri. Un tagad mēs būsim ļoti daudzos, tur tekčilā tu mūs redzēsi, Deep Tech Atelier, tehnoloģija izstādē tu mūs redzēsi, nu praktiski tā kā šobrīd izstās. Visur, kur tu iestāv, visur jau priekšā stāvies. A kas ir tavu pienākumu OX Drive? Kur tu esi atbildīgā? Visvairāk tas, ar ko es strādāju, ir mārketings, PRs, tad nākamais visa aplikācijas sistēmas iekārts, kas ir iekšā automašīnā, lai viņi slēgtos vaļā ciet. Okay. Piegādātāji, piemēram, visi, kas ir tātad, elektrības piegādātāji, mazgātāji un tā tālāk un tā tālāk. Tie ir tādi, nu, trīs galvenie, kas aizņem to lielāko daļu laika, nu, tātad pie mārketinga arī visādas sadarbības dažādos veidos. Bet tad ir kopējās lietas, ko mēs, nu, tā kā mēs esam četri, mums tur nav, piemēram, HR vadītājs. Mums tāda nav. Līdz ar to, nu, tad ļoti bieži vienkārši kāds uzņemās. Piemēram, es uzņemos noorganizēt team building pasākumu vai kaut kādu citu tur mītingu. Ar ko izlazās, tu visu dari? Nē. Nu, zin kā, tur jau tā lieta, ka karšērings ir tāda ļoti daudz, kas ir, piemēram, automašīnu apkopes, remonti. Tev tam ir pilnīgi atsevišķi cilvēki, kuram visu laiku ir jāstrādā ar to servisu, jo visu laiku konstanti mašīnas ir servisā. Tad tam ir tā kā atsevišķi cilvēks, tātad, kurš visu laiku ar to strādā, kurš atlas tātad tos servisus, riepu maiņas. It kā liekas, kas tad tur tāds? Ka tev ir ļoti daudz mašīnas, tas ir diezgan noslogojoši, tā kā nomainīt visām riepas tā, lai tev mašīnas tomēr nepazūd pēkšņi uz ilgu laiku, tev viņas ir ļoti raiti jāmaina. Tad ir mašīnu iegāde, mašīnu pārdošana. Tad ir lielās nomas, kas piemēram mums ietur kaut kādiem arī gan uzņēmumiem, gan privātu personām, kas neiet caur kāršēriņu, kas iet, tad nu, lielās nomas. Kādam arī tas viss ir jākārto. Tā ir viena lieta. Tad nākamā lieta, piemēram, ir viens, kurš ir kā, nu, tā saucamais varētu teikt, nezinu, nu, finanšu vadītājs. Visa grāmatvedība finanses, jo karšanīgā tev tad katrs pilnībā atsevišķais brauciens ir kā atsevišķis darījums, un tādu tev ir tūkstošiem, tā kā, un tad rezultātā tur, nu, jebkurš grāmatvedis nokārtos, ja mums nebūtu iekšējais jau finanses, kurš to visu sakārto. Par visu tālāk, protams, par visiem, kā mums ir dažādi aizdevumu veidi, dažādas investīciju veidi, tātad viņš ir tas, kurš pilnībā to visu liek kopā, visas finanses, atskaits, visu to. Tad nākamais mums ir, nu tā kā mēs tomēr esam kāršēringā ar elektroauto, mums ir jādomā arī par nākotni, kas ir nākotne elektrouzlādes. Skaidrs, tātad, nu mēs nevaram vienkārši gaidīt un cerēt to, ka lūdzu, Latvenergo uzbūvējiet to un to, nu skaidrs, ka mums jābūt proaktīvi. Tad mums ir attiecīgi, tā kā viens cits, viņš reāli strādā gan ar elektro, tātad šīm te stacijām par to, ko nozīmē, kā mums viņus ir jāizbūvē, kur, cik mums vajag tam naudu, visu pārējo, tad, kas ir tāds business development, pilnīgi tā puse. Tad tev ir customer supports. Un customer support mums idejas ir arī vēl viena meitene papildu, kas ir darbā, kura ņem šo telefonu pa darbdienām, bet brīvdienās, piemēram, mēs viņu mainam uz riņķi. Tā kā vienu vīkendu. Vienu no jums četriem, ja? Pagājušais vīkends bija manējais. Šajā vīkendā man nebūs jāņem telefons. Tas lasi. Un, nu lūk, un tad, protams, tev ir vispār viss kopējais menedžments, jo ļoti viegli var pazaudēt fokusu. Nu jā, kas jums ir tāds lielais mērķis, kas ir šī gada mērķis, un kas ir tā kā, kur jūs gribat aizvirzīt šo bizīti? Nu tagad mūsu nākamais, mums ir, mēs sākam otro nākamo fundraisingu, tātad nākamo investīciju. Jā, nākamo investīciju piesaist, jo tātad šis pirmais bija palaist, pilotu projekts, parādīja to, ka check, tas strādā, viss ir kārtībā. Jo it makes money, jā? Jā, okay. Tieši tā. Līdz ar to tu parādi to, ka tas strādā par to, ka mēs varam būt efektīvāki, ka mēs zinām dažādus trikus, kā mēs varam izdarīt lietas labāk un citādāk nekā citi un rezultātā nu, to visu padarīt izdevīgāku. Un tad tas nākamais tagad solis ir šobrīd to softu vispār, ko mums nodrošina, tas tomēr nepieder mums tas softs. Viņi tātad mums nodrošina šis te partneris visu, jo skaidrs, ka tagad tu sāc un tu esi tātad pilnīgi šī idejas stadija, nu mēs nevienu investoru nepārliecināt, mums vajag visu uzbūvēt no nulles tagad un tad mēģināt pierādīt, ka tas strādā. Līdz ar to tagad mēs esam jau punktā, kur mums pašiem ir jāuzbūvē tas viss, tātad mums nākamais tas lielais ir, ka mums ir jāuzbūvē visas sistēmas pašiem. Nu, kas nenozīmē, ka mēs pieņemsim visus darbā, bet piemēram ir outsourcēta kompānija, kur mums visu uzbūvē, bet tas ir mūsu, kur mēs varam labot visu, kā gribam, jo mums šobrīd ir aplikācijā kaut kādas kļūdas vai nepilnības un user experience un user journey nav tik perfekts, bet mēs to nevaram īsti izlabot.
Nu, jo tas ir tā, tad uzturētājs tā ir izdarījis, un mēs viņam varam prasīt, un tad viņš var izlemt. Taisīt tā vai netaisīt. Jā, jūs white labelot viņas sūši. Tieši tā, tieši tā. Tad nākamais ir izbūvēt šo te. Ok, tad mums software. Jā, tad mums ir papildus jādabūna vēl mašīnas klāt. Cik daudz vai? Nu, priekš Latvijas mums vajag vismaz vēl 100. Vismaz 100. Sanāk, 145 būtu Latvijā, nice. Jā, bet tas, tāds, nu, tas ir minimums. Tas tāds bare minimums. Jā. Un tad nākamais ir, protams, iešana uz nākamajiem tirgiem. Kuri tie būs? Mums ir vairāk šobrīd versijas. Mēs neesam tā, ka izlēmuši, ka mums ir konkrēts viens, bet principā tas, ko mēs vairāk skatāmies, ir angliski sakot underserved markets. Tie ir tirgi, kuros, nu, kuri nav gluži, kur cilvēkiem nav mobilā telefona, nav online bankings un nav interneta. Šādi tirgi gluži nē. Bet tirgi, kuros mobilitāte, ja ir, tad vēl ļoti tādā zemā kvalitātē, nu, ļoti, ļoti maz esoša, vai arī, piemēram, nav vispār, bet tu redzi to, ka tur ir ļoti labs internets, lielākai daļai cilvēku ir smartphones, lielākai daļai cilvēku ir tātad šis saucamais online bankings, viņi veic internetu maksājumus, internetu pirkumus, un tev ir diezgan tādā, nu, piesātināta pilsēta tātad ar šiem cilvēkiem, un ideālā gadījumā ir slikts sabiedriskais transports, tas ir ideālā gadījumā. Okay. Un līdz ar to mēs skatāmies uz šādiem šobrīd tirgiem, mēs saprotam, ka Rietuma Eiropa tā nav, Nu, piemēram, nezinu, Vācija. Uzreiz Bulgārija nāk prātā, kaut kas nezinu, kāpēc. Jā, arī Bulgārija, Bulgārija, īstenībā tā pati Horvātija arī, viņi, kā viņi ir, viņi tad paši kā mēs, bet ja tu pasties mobilitātē, mēs mobilitātē esam stipri priekšā jau. Lietuva pret Latviju mobilitātē? Mēs esam diezgan vienādi. Okay. Iepriekš, tad, kad pirms Citybī bija atnācis, viņi bija priekšā, jo viņiem bija Citybī, un tajā brīdī mums bija kārgrū, bet viņi bija ļoti maziņi. Mm-hmm. Un Citybī vienkārši jau bija milzīgs. Tad tagad mums ir tātad, nu, visās trijās valstīs mums ir visiem pilnīgi vienādi servisa pakalpojumi. Līdz ar to tur nav pat ko vispār salīdzināt. Okay. Tur vienkārši Latvijā, es nezinu, protams, šobrīd, bet tā kā iepriekš bija tā, ka vienkārši Latvijā vislabāk gāja tie bizīši. Nu, šie kāršērings, domāju. Kāršērings, jā, no trim Baltijas valstīm Latvijā performē vislabāk. Es nezinu, kā ir tagad, vai kaut kas ir mainījies vai nav mainījies. Tad es jūs mērķis tad ir dabūt mašīnas, dabūt pašiem savu softu un tad un iet uz underserved markets. Kāds ir mērķis naudā apgrozījumos? Ir mērķis? Ir. Tas, ko mēs mēģinām saprast, ir kā pareizāk uz to skatīties. Vai vienkārši kopējais, piemēram, cik mēs gribam apgrozījumu dabūt, vai tomēr, piemēram, cik mēs gribam braucienus tātad Nevis okay. mēs veikt, bet nu, gluži cik mēs gribam braucienus nodrošināt, kas ir okay. tas mūsu mērķis sasniegt. Jo, ja tu ņem vienkārši to apgrozījumu, tad it kā tas balstās tikai uz mašīnu skaita. Bet, ja tu ņem tos braucienus, tad tu vari skatīties citādāk to, ka, piemēram, tur nezinu, ja tu sarēķini, ka tur Rīgā, nezinu, mēnesī tur ir 50 miljoni braucieni, mēs gribam apgūt, piemēram, 10% no 5 miljonus braucienu. Nu, ka, bet es saku, tas mums arī vēl tāds, kur mēs esam tajā startup stadijā, kur mēs mēģinām saprast, kas ir pareizākais, adekvātākais šai industrijai, jo es redzēju, kā to dara citi, pārsvarā tas vairāk ir tīri no apgrozījuma, peļņas un visa tā, tad mēs mēģinām saprast, vai ir cits veids, kā uz to skatīties un būt no ātrākiem līdz ar to. Cik varētu būt liels, ņemam hipotētiski, jums Latvijā ir 145 mašīnas, jūs viņas dabūna, cik liels biznes vispār varētu būt Latvijā, tā kā, like, griesti, nu, tā kā vidējais kaut kā, cik viņš varētu būt liels? Nu, idejiski, ja visi cilvēki atteiktos Rīgas pilsētā no mašīnas un braukt ar kāršēringu, mēs varētu nolikt, mēram, 50 tūkstoši automašīnas Rīgā. Tik daudz? Viņš ir diezgan liels, jā. Wow. Bet tas ir pie noteikuma, visi atsakās tagad no savām privātajām mašīnām. Nu, skaidrs, ka tā nenotiks. Tad pie esošās situācijas aptuveni, šobrīd Rīgā ir aptuveni 1400 mašīnas šobrīd visiem karšēriņiem kopā ir Rīgā. Kopā? Jā, jā. Okay. Noteikti pie esošās situācijas būtu vieta vismaz 2500. Pie esošās situācijas. Okay. Jo ļoti bieži ir tā, ka vēl joprojām arī es, man ir visas aplikācijas, pilnīgi visas. Mm-hmm. Es esmu centrā, man vajag vakarā nokļūt mājās, es atveru visas aplikācijas un nav nevienas mašīnas man blakus. Bet tā, ka nav pat gājiena attālumā, man jāsauc taksis, lai aizbraukt līdz tuvākajai mašīnai. Un tas tādēļ, ka vienkārši vēl joprojām nav pietiekami daudz tās mašīnas, nu, ka viņas nenoklāja visu cilvēku vēlmes, jo īpaši, piemēram, tajās pīķa stundās, kas ir rīts vakars, kad tātad no rīta cilvēks sabrauc centrā un vakarā kā viņi izbrauc no centra ārā. Un tad līdz ar to mikrorajonos ir, mikrorajoni var turpināt kursēt apkārt, kamēr centrs paliek vispār tukšs un viņiem vairāk mašīnas netiek. Nu, protams, mēs Ko mēs darām arī, mēs, protams, tās mašīnas paši manuāli pārvedam atkal, mēģinam
paretināt, lai nav it īpaši, jo mums ir maz mašīnu, mēs nevaram atļauties, ka, piemēram, Purciemā uz vienas ieliņas stāv divas mašīnas. Nu, tā kā mēs nevaram to vienkārši atļauties, jo centrs stāv pilnīgi tukšs, un tad mēs noteikti vienu pārvadīsim atpakaļ. Un mašīnām tas ir daudz grūtāk nekā Boltam, skūteriem, jo viņi ar skūteriem tā darīja visu laiku. Mm-hmm. Viņus katru rītu viņi bija visi vienā spotā, kurš ir hotspots. Mm-hmm. Kas ir tas, ko tu tad redzi? Ot, piemēram, kas tev nāk prātā? Ot, kas ir tādi lielākie trendi? Kuru biznesu varētu taisīt? Piemēram, es skatos, tā ir ļoti daudz to, kad ir ļoti daudz bizīšu tajā topās ar AI. Piemēram, ir AI, kā organizēt kalendārs. Ir AI, kā, piemēram, pārteis, es skatos tur, un piemēram, tekstu lasu, bet, piemēram, kamerā es izstāstu, ka es lasu tur. Mm-hmm. Visādi tūli saistībā ar AI tekstiem, protams, ar video tekstiem, ar montāžām, ka var izdzēst, piemēram, tad kāds filmēšu to video, caur AI ir izdarīt tā, ka šitas tieši pazūd, un tad galds nevarēja saprast, ka nav. Bet kas ir tas, varbūt, ko tu redzi, un kur ir nākušās idejas trends? Jo, manuprāt, tavā keisā ar OX Drive jūs baigi forši tikāt tirgu, kur trūkst piedāvājums. Es tevi liels pieprasījums, bet trūkst piedāvājums. Lielākā daļa uzņēmēja mūsdienās parasti ietirgos, kur jau ir, jā, we serve the market and they just want to try to make money. Mm-hmm. Kas tavuprāt ir tie jaunie, jaunās idejas biznesa, kur varētu būt kaut kas, kas sanāk prātā? Šis tāds ļoti, ļoti sarežģīts jautājums. Bet es kaut ko pamanījusi vienkārši. Tas tāds mēs varam vienkārši talk about. Ir lietas, ir, zin kā, ir tas, ko es skatos, kur es gribētu, ka man rodas ideja, kā atrisināt to problēmu. Ja kāds izdomās, tātad, kas ir šobrīd, kur nenormāli daudz grūž naudu. Viens ir, jā, AI, bet ar AI, kā es runāju arī ar asociācijas vadītāju, ir šobrīd grūti monetizēt. Ir ļoti grūti to monetizēt, gan ar visu metaversu, gan AI. Tas ir, ir labas idejas, bet, protams, skaidrs, ka tas ir tādā ļoti tālā nākotnē. Mm. Tas, kur šobrīd ļoti grūž naudu, īpaši tu var dabūt grantus, fondu naudus, investīcijas super simple dabūt ir, ja tev ir ilgtspējīgā attīstībā. Bet tas nenozīmē, piemēram, nu, mēs arī sev skaidām pie ilgtspējīgas attīstības, bet nu, tomēr tas ir vienkārši cilvēku pārvietošana no punkta A uz punktu B. Mm. Tad, ja kāds atradīs risinājumu, piemēram, ko darīt ar atkritumiem? Ko darīt ar reāli wasteful food, tātad veikali, cik daudz visu laiku izmet pārtiku ārā? Ko darīt ar to, ko darīt ar apģērbiem, kurus it kā cenšas pārstrādāt, bet vienlaicīgi tā ir nenormāla tāda pelēkā masa. Ja kāds atradīs risinājumu tātad šīm globālajām problēmām, kaut vai tā ir maza ideja sākumā, tu vari uzreiz dabūt finansējumu. Tā ka ļoti ātri, jo šobrīd Eiropas fondi īpaši ir ļoti uz to fokusējušies, ka ja tev ir revolucionāras idejas, ir ļoti daudz, kad pilns rodās ar akceleratoriem, kuri tev met pakaļ naudu, ja tev ir inovatīvas idejas, kā risināt dažādas šīs te ilgtspējīgās problēmas. Principā var paņemt ESG, ja? Tātad tur, kur ir tie, cik viņiem tur ties, neatceros, 14 punkti Eiropas Savienībā noteiktie par ilgtspēju, un vienkārši izskatīt, kurā no šiem tu jūti, ka tev varētu rasties kāda ideja. Un, un viss, un tad tev ir diezgan garantēts, ka tu savu tā kā, sākuma starta kapitālu, tu varēsi dabūt, tā kā, nu, ja tu esi pietiekami gudrs, vienkārši salikt to biznesa plānu kopā un parādīt, ka, hei, jā, tas strādās, tu dabūsi naudu. Tu tikko labi pateici, es domāju no pozīcijas, kādu ideju es varētu realizēt, tu man labi pateici, ka tu domā, ok, kur ir problēmas? Un problēmas ir vienkārši tā, ka tu teici, nezinām, kur likt atkritumus, nezinām, kur teikt ar drēbēm, ar ēdienu, un tad tu var atrast to ideju, ko darīt. Un tagad, ko tu man labi pateici, kas man interesē, ko tu liet padalies, jo šīs varētu būt daudziem aktuāli un daudz, tu nezin, ir ideja, tu uztaisi pitch deku, kaut ko uztaisi, mm-hmm. un tad, kas ir tavi tipi, triki, lai prezentētu to, jo cik es saprotu, lai tās finanses piesaistītu, tu biji lielais spēlētājs, lai to palīdzētu tam OX Drive'am. Mēs visi četratā. Nu, bet tev, ļoti... man liekas, labs, tu esi daudz uzstājusies, man liekas, tu jau tu dari. Nu, man patīk uzstāties, bet, okay. Bet ir, piemēram, mūsu Juhan, kas ir no Igaunijas, mums, piemēram, co-founders, viņam bija jau pieredze tieši finanšu piesaistīšanā, pirms tam viņš ar diviem startupiem to bija jau izdarījis. Okay. Līdz ar to viņš ne, tā kā vairāk ņēma līdu šajā, tīri no tā, ka viņš zināja, kā strukturēt tos darījumus. Kas ir tas, pastāsti nedaudz, kā tas notika, kā to izdarīja, kā citam, kas te skarās, mm-hmm. visās, tu vai es atradīšu ideju, kā pārstrādāt apģērbus, lai nav wasteful apģērbi, kā mm-hmm. ieteikt to pozicionē? Nu, tas pirmais, ar ko var sākt, tas, kā mēs arī sākām, ir mēs viņu to ideju salikām bezmēz, nu, Excelī uzlikām, tad okei, okay, Teslas kāršēns. Kas ir vajadzīgs Excelī, kam jābūt tur? Nu, jā, tad Teslas kāršēns, ko tas īsti nozīmē? Mēs vienkārši pieņēmām, vajag 100 mašīnas. Okay. Ok, 100 mašīnas, uzlikām 100 mašīnas. Sākumā ļoti simple. Cik tas izmaksātu? Nopirkt, jā? Jā, cik tātad viņu varētu nopirkt? Noskaidrojām no apdrošinātājiem, cik būtu apdrošināšana šādai mašīnai, kāršēringā un tā tālāk. Salikām klāt riepas,
aptuveni izdomājam, cik maksātu gadā remonts, apkopes, logu šķidrumi, cik mēs bieži mašīnu mazgātu, tur piemēram divreiz mēnesī lielā mazgāšana, tur katru nedēļu maziņā caur Circle K izdzīt caur to automātisko mazgātāju. Šādus sīkums mēs salkām visu kopā, kas būtu apmēram tāds skaidrs, ka tā tad, nezinu, viena mašīna gadā mums izmaksātu šitik. Okay. Un tad mēs tālāk, tātad mums bija apmēram, man jau bija aptuveni zināms tomēr no iepriekšējās pieredzes, kāds ir tas nu, pattern, kāds, cik daudz cilvēku lieto, tātad kāds ir kaut kāds vidējais nobraukums, cik ilgi, cik kilometri. Un tad mēs sākām likt, ka mēs pieņemam, ka mēs ņēmām arī ļoti daudz pētījumus no ārzemēm, jo par kāršēringu mobilitāti ir ļoti daudz, piemēram, arī pilns pētījumiem, mēs ņēmām arī viņu piemērus klāt un likām, ka piemēram, tur vidējais brauciens ir tur 20 minūtes 4 kilometri. Kādai vajadzētu būt cenai? No sākuma mēs tur tiešām likām random cenas. Nu, tur tiešām burtis vienkārši spēlējoties ar Exceli. Un tas viss ir Exceli, ja? Tas viss okay. vienkārši liekas kā okay. brutāla, bez sarežģītām formulām, vienkārši kā brutāla skaita kopā reizini. Un cik apmēram tātad mums vajadzētu tiem braucieniem būt, lai mums tas would make any sense. Tad mēs pielikām klāt arī darbinieku, sākām jau likt arī izmaksas, kas būtu tā kā ārpus tā. Tad darbinieki, cik mums vajag, ko mēs varam izdarīt paši un ko mums vajag vēl papildu. Tad mēs pielikām klāt, ok, ko mums vajag vēl, mums vajag obligāti garaža vai noliktava. Nu tā kā neizbēgam tev kāršēriņā to vajag. Ja vien tev mājās, piemēram, nedzīvo privāta mājā un tev nav garaža, tad viņi ir kaut kur jāīrē. Garaža, office. Tad, piemēram, es arī, nu, ok, tad vajag pašu softu aplikāciju, back-end sistēmu, tad vajag iekārtas, ko tu liec iekšā, saucamais IoT, ko tu liec iekšā mašīnās, ko tu visu Kas ir IoT? Tad IoT ir iekārta, ko tu, nu, principā, Internet of Things, tā ir iekārta, ko tu ieliec mašīnā, kura kontrolē mašīnu, tātad slēdz vaļā ciet, ļauj braukt vai neļauj braukt viņai. Okay. Caur to appu, lai var jā, to... Okay, jā, sapratu. Bet tās ir divi, tie divi dažādi uzņēmumi, tad vienu mēs nopērkam iekārtas, un tad mums ir softs, un tad mums viņi ir jāsaintegrē kopā. Hmm. Tad tam softam ir līdz ar to jāsūta komandas tā iekārtai, un komanda savukārt sūta atpakaļ, piemēram, GPS. Mm-hmm. Un var, piemēram, tādai Teslai var lietot arī viņu neoficiālo API, Šajā gadījumā mēs sapratām, tas ir nedrošāk, jo tad idejiski, kurš ir pietiekam gudrs hakeris, varētu vienkārši tā kā apstrādāt. Jā, tieši okay, tā. Ok, cool. Tad jā, mēs salikām tad klāt vēl tāda visas sistēmas, visu. Šeit mēs, piemēram, arī mēs pieļāvām kļūdas. Mums, piemēram, mēs saliekam visu šīs izmaksas, sistēma tad IoT. Ok, maksās tik un tik. Skaidrs, beigās dabūjām vēl atlaidi, super vinnējām. Un tad, kad mēs pasūtījām, tad mēs sapratām, ka Teslai līdzi, kad tu viņu pērc, nāk tāda kā atslēga, ir kā keycard, burtiskā bankas tāda kartiņa plastikāta. Tā ir Teslas atslēga, kas nāk līdzi. Izstās tiešām burtiski viens pret viens kā bankas karta. Bet tajā jau tī tādu nevar ielikt. Tur vajag parasto normālo atslēgu ar čipu. Un tu saproti, bet mums tādas nav. Un tā izrās ir jāpasūta ekstra par 150 eiro gabalā, kas nozīmē, tev ir 45 mašīnas, tev vajag 45 par 150 eiro gabalā vēl pasūtīt šīs te atslēgas, kas ir vienreizējais maksājums, bet mēs viņu, piemēram, neierēķinājām Excelī, jo mēs nezinājām, ka tas būs tā, jo nu, mana pieredze bija visām mašīnām ir normāls atslēgas. tā kā viss ir kārtībā. Kartiņa, Teslas kartiņa. Vai? Tieši tā, jā. Okay. Nu, lūk, līdz ar to tu saliec un skaidrs, ka ļoti bieži tad būs šādas kļūdas, nu, kur okay. tu nevarēsi iedomāties. Tāpēc ir vērtīgi pielikt citi. Nu, kaut kādi neparedzētie izdevumi tomēr okay. klāt, jo nu, okay. tu vienmēr nevari zināt. Nu, lūk, pirmais mēs salikām šādu te ļoti Excel. Vienkārši Excelīti. Tad mēs sākām taisīt draftus šim saucamajam pitch deckam, jebšu prezentācijai, par to, kas tad tas vispār tāds ir un ko mēs daram. Mēs viņu izmēr diezgan ilgi taisījām, jo, zin kā, no sākuma mēs tad brutāli draftā salikām bez nekādām bildēm ar daudz teksta. Vienkārši salikām kopā un tad sākām lēnītēm viņu labot. Nu, tā kas kā... ir galvenais lietas, kam tur jābūt, piemēram, tāds īsumā? Problēma, ko tur izsini. Ok. Tavs risinājums. Okay. Tātad, kā tas vispār to atrisinās, biznesa modelis, kāpēc tas strādās, piemēram, mūsu gadījumā, kāpēc tieši ar Teslu, ja investoriem jautājums, kāpēc ar Teslu, kāpēc neņem to pašu Nissan Leafu. Tātad, biznesa modelis, kāpēc tas strādā vai šitā, tad kā mēs nopelnīsim no tā naudu, kur mēs gribam izlietot to naudu, ko mums vajag, tad kur mēs viņu lietosim, kam mums viņu vajag, cik daudz, komanda un... Nu, bieži var likt, piemēram, arī tur kaut kādu perfekto
nezinu, mērķa auditoriju, nu, mēs gluži nelikām, jo nu, mums tas ir diezgan skaidrs, un tā ir principā pilsēta tev, kur ir daudz urbānā vida, daudz cilvēku, un mēs cenšamies pārliecināt cilvēkus, kas iepriekš nav braukuši ar kāršēringu, kad arī viņiem vajadzētu pārslēgties, un mēs īstenībā dabūjām to tirgu ļoti lielu, tie, kur nekad nav braukuši ar kāršēringu pirms tam. Nu, to mēs tieši domājam, ka tejot šajā segmentā vairāk tādā premiālā. Nu, lūk, šīs ir tās kaut kādas lietas, kas mums arī bija. Mūsu pitch decks bija kaut kādas septiņi slaidi, kaut kas tāds. Tikai septiņi slaidi, jā, liekas, septiņi, ne? Astoņi slaidi. Nu, tāpēc, ka mēs tā arī darījām. Tad mums ir tāds viens, tāpēc, kāpēc es teicu, ka mēs visi četri šajā piedalījāmies. Jo, piemēram, viens no tiem puišiem, viņš salika pēc tam tā, ka no šī ļoti vienkāršota Excel-ļa, viņš sataisīja perfekti katram gadam, pilnībā kā mainās, nu tā, ka tu tur nomaini vienu ciparu, tev aiziet apmēram 2 minūtes, kamēr tas Excel-s apdeitojās, jo tur, nu, viņš salika, viņš tiešām sēdēja dienu un nakti un lika kopā tā, lai būtu nu, pilnībā skaidrs, kā tā ir amortizācija, kas notiek pie šī līdz ar to. Viņš izdarīja šo pusi. Tad mums ir 8 slaidi un tur ir links ielikts, ka detalizētu pārskatu varat saņemt šeit, jā, bet šis nav obligāti vienmēr. Ja tu vari, zin kā, ja tu vari uztaisīt kaut kādu mockupu vai kaut ko bez naudas parādīt, kad strādā, tad tev parasti nevajag tik ļoti detalizētu Excel failu. Mūsu gadījumā, ko mēs tieši varam uztaisīt bez naudas? Nu, nolikt kāds paņemt savu mašīnu un nolikt, un kurš īrēs vienu, kā tu nosaukt šis ir kāršērings. Nu, līdz ar to, mūsu vienīgais bija, ka mēs bijām ielikuši SS-ā pirms tam jau, lai apsītos, vai kādam ir interesi par Teslu īrēt. Un to mēs izdarījām jau laicīgi, tā kā mēs taisījām visu šo pidžaku, mēs ielikām, mums cilvēki zvanīja, un, protams, mēs teicām, ka baigais veitlists, visi ir pieteikušies, mašīna nav pieejama pusgadu, un, nu, lai vismaz kaut kā parādītu, ka cilvēkiem ir interese vispār par Teslu. Tad, kad jūs šito pēc tam prezentējāt, kurš tavuprāt no šiem bija tā kā vis tāds, ot, tavuprāt, kas visvairāk palīdzēs selot, jo es bieži dzirdēju tiem, nu, startupiem, kur varbūt nav biznesa modelis jau proven, kad bieži vien tā komanda ir tā main selling points. Mm-hmm, tā ir. Tā jums arī bija? Mm-hmm. Mums to ļoti konkrēti arī pateica investori. Mm. Viņi pateica, ka pa lielam viņi šeit, viņi redz ideju, ka viņiem patīk ideja. Jo skaidrs, ja viņiem ir rieptos ideja, tad pat, ja būtu laba komanda, viņiem tā ideja liekas pilnīgs sūds. Nu, tāpat viņi neinvestētu. Mm. Tā, ka viņiem patika ideja, bet viņi tā arī pateica. Viņi saka, visu pārējo pa lielam, nu, paskatīsimies pēc pusgada kungi un dāmas par to, cik no visiem jūsu assumptioniem būs izpildījies. Līdz ar to labs investors saprot, nu, ka viss, ko tāpatās prezentē, nu, tie ir pieņēmumi. Tie ir pieņēmumi, ko tu nu, pēc savas pieredzes, zināšanām un pētījumiem es varēju sarakstīt kopā. Un tad tā arī bija, viņa arī teica, bet mēs redzam jūsu komandu, ka jūs vienkārši perfekti tā kā, nu, strādājat šādi kopā, katrs izpilda to savu pusi, nu, kad es tāpēc saku, tā kā mēs četri bijām perfektiem fundraisingiem. A kā jūs, piemēram, kurš no jums tagad bija galvenais, kas šo visu saved kopā, vai arī bija tā, ka jūs aizgājāt visu uz cigāru bāru un pēkšņi visu, vai tas du ir? Visu tā esi Nē, bija tā, ka tas Juhan, kas bija no Igaunijas, mēs jau esam absolvējuši augstskolu, mēs laiku pa laikam aizgājām pusdienās, tur nezinu, reizi gadā apmēram aizgājām pusdienās. Un tad bija šī viena liktenīgā reize, kur mēs bijām pusdienās, un mēs pļāpājām, sākām, zin kā, kā man iet, es biju citībī, un mēs sākām pļāpāt par kāršēringu kā tādu, un par to mobilitāti, par to, ka arī Bolts skatās jau šajā virzienā, jo tātad visas tās nākotnes prognozes ir, ka pēc 10-20 gadiem, principā, nu, lielākā daļa cilvēka atteiksies no privātajām automašīnām, jo tas ir, nu, pilnīgi finansiāli nepamatoti, kāpēc tev viņu vajag, ja tu dzīvo pilsētā, un ka tā privātā automašīna paliks vairāk kā tāds, nu, tu nopērci McLaren vai tu nopērci Ferrari, nu kaut ko tādu, kas ir tavs, nu, tā kā tāds hobijs, nevis tā kā reāli pārvietotos no veikala uz mājām. Es tev pilnīgi piekrītu, bet es tā arī uzskatīju pats sev personīgi, bet es atdūros pēc reāla problēma. Es biju car guru, I think, one of the best customers. Es arī tērēju, cik tu tur teici iepriekš. Un man tā problēma bija tāda. Es dzīvoju centrā, jau visu laiku, jau kaut kāds, nezinu cik gadus, jau visu laiku es Rīgās. Un man vajag braukt uz golf klubiem. Jā. Un viņi ir tā kā ārpus Rīgas daži, nu, pie Mozo, Jūrmala, un tā problēma, ko es sastapos, no centra aizbraukt, no problēma. Bet es nevarēju mājās tikt. Un tā man bija reāli bieža problēma, un tas notika kaut 6-7 reizes, un man bija jau... Bet tu nevarēji tikt mājās, jo... Es nevarēju tikt mājās, jo nebija kā tikt mājās. Es nu tu pabeidzi tev... braucienu tur, jā? Jā, jā, nu es, piemēram, aizbraucu ar kargu, noliku mašīnu, es nāku apakaļ, viņi jau vairs nav, es viņu, nu, es viņus atstāju. Un tad ar Boltu vai pat arī ar taksi, es pat nevarēju tikt mājās. Un tad es vienkārši šitā teicu citreiz, es izspēlēju, ir pulkstens 8, es tāds,
Nevar dabūt, labi, tieši vēl vienu aplis. Tas aplis ilgi iet golfā, tas neiet ātri. Nu jā, nu tas, bet ziņā, tas ir pie nostīm, jā, ja tu pabeidz braucienu. A, nu jā, nezinu, turēt visu laiku mašīnu. Kad pāriet, nu tā kā tā doma nākotnes, tās prognozes, kas arī McKinsey, konsultāciju birojiem ir, ka tas, ko vienkārši tu pāries, ka, piemēram, tu brauc tādu golfu, to mašīnu turēs, jo beigās gada griezumā tev tas tāpat sanāk lētāk nekā turēt savu mašīnu. Plus tev, zin kā, tur visas riepu maiņas, jāved uz servisu, tas te tev nekas nav no tā vispār jādara. Tu tikai izbaudi pašu to braucienu. Tieši tā, tas man tas likās tik forši. Un jā, tad, līdz ar to jā, un tad... Nebūtu golfs turpināt turpināt tagad, labi, man ir forši, zikā, es jau pats ar to mašīnu, es neesmu braucis jau pēdējos divus mēnešus, man liekas, ne reizi ar viņu, bet man tur forši tur dāma organizē, visu man tur neatšķirījās viņu. Jā, tas labi, viņi jau nepatīk. Nu redzi, tev līdz ar to ir kāds, kurš principā nodrošina šo pusi, kad organizē. Jā, tas servis, viņš var do it. Nu, okay, tad mums ir Excelis, mums ir prezentācija, kas tālāk ir? Jā, tad mēs sākām burtiski meklēt. Un kur te mēs to naudu varam dabūt? Ko jūs mēģināt? Es vienkārši zinu, ka draugiem grupi ir tas... Arī pie viņiem mēs gājām. Mēs, nu, tā kā tiešām, man liekas, absolūti pie visiem mēs gājām, mēs prasījām, mēģinājām saprast, kur mēs kādu pazīstam. Tad tiešām brutāli... Sāk paziņas, pirmais ir paziņas, jā? Jā. Kas tātad... ir vēl vietas, kur ieteiktu? Draugiem grupi, tas ir vēl viens? Principā, nu visi lielie uzņēmumi Elko, piemēram, grupa Elko. Arī. Nu, jā, okay. Nav teikts, ka viņi tikai investē ziemi pārsvarā, jo tie īsti uzņēmumi pasaka, nē. Okay. Bet tu vienkārši šeit, tāpatās tev ir lielais Laima koncerns, tev ir dažādi, kas ir, nu, vairāk kā startupi, bet, nu, jau successful startupi, tas pats arī Printify's, un, nu, līdz ar to tu vienkārši paņēmi, tas kā bieži mēs arī darījām, mēs paņēmām, ir, es neatceros, kuram žurnālam, vai tad ir, vai kuram ir tas gada lielākie, tur veiksmīgākie uzņēmumi, okay. Tad tu vienkārši pa listi cauri, okay. Un skaties, kuri tev ir tur uzņēmumi. Tur, jūs negājāt, kuram riska kapitālam, jo kaut kā tā darīja? Arī tur gājām. Ok, mēs un kas ir tā populārākie, kas tur ir riska kapitālā? Kas ir? O, mēs pie dažādiem, te ir atkal, ko es varu ieteikt, piemēram, ir tāds Startin, kas ir startup asociācija, startin.lv, un tur var dabūt, piemēram, gada apkopojumu, un tur tev arī tieši tāpat arī izdarīja. Leju pielādē PDF failu, kur vienkārši bija Baltijas valstu visi riska fondi. Un tu vienkārši tā kā, ok, tev ir uzreiz jau gatava liste, nu tev pat nav baigi jāguklē. Kur tu dara to listi, tu sūti ēpastu, what's happening? Mēs skatījāmies tā, vai ir kāds, kurā, piemēram, mēs kādu pazīstam, caur LinkedIn mēs bieži čekojām. Tad mēs sapratām, ieraudzījām, ka, tur, piemēram, ir Igaunijas fonds, Juhan, viņš ir Igaunis, viņš saprot, viņiem ir kopējais draugs ar tā fonda, tur, nezinu, tieši investment director. Bet tāpat arī notika ballītais tusiņos, aizgāju uz vienu ballīti, tur dzimšanas dienu. Un viņiem bija kaut kāda arī draugu, ko es nepazinu, mēs iepazīsimies, mēs sākam runāt, un viņš tā nejauši piemin, ka viņš strādā tur arī kaut kādā vienā no fondiem. Es tā, klausies! Un līdz ar to burtiski es pičoju ballīt. Nē, sorry, tā nebija dzimšanas diena, tās bija atkāzas. Tās bija atkāzes, tāpēc arī tur bija tik daudz cilvēku, arī, ko es nepazinu, un līdz ar to tajās atkāzās, kamēr citi tur leca džakūzī un arī visādas aktivitātes, es tam džekam burtiski, viņš dzēra savus kokteļus, pičoja mūsu ideju. Okay. Šeit labi, aizējam uz tikšanos. Okay. Un līdz ar to, tā kā mēs burtiski LinkedIn's gājām. Tā tas notiek, right? Kad tu čipa laiku vienkārši kaut kur esi, kaut kur dzirdi. Jā. Tas ir, bet man bija līdzīgi, es sāku golfu spēles, domāju, man tāpat būs. Bet realitāte, spēlē viņu divus gadus un tikai tad vienu klientu, kurš te atnāca un pēc tam vienkārši, nu labi, iesim uzspēlēt, vienīgais. Bet nu jā, redzi, jā, vajag būt, man liekas, labi, tas, ko tu labi pateici, ka nevajag baidīties vienkārši, vajag runāt, dot, vai ne? Jā, jo es sāku citreiz nerunāju, man liekas tāds, ko es uzmākšu, zini, tā kā bišķiņ, man pašu ir tā sajūta, protams, ir tā sajūta. Un zini kā, un tā lielākā jau problēma tajā visā ir tā, ka mums jau ir bail no tā atraidījuma. Un, bet ja tā ļoti, ļoti padziļināts, kāpēc mums ir bail no atraidījuma, tad ne jau tādēļ, ka mums atraidīs, mums ir bail, ko par mums pēc tam padomās. Nu, kad mums ir bail par to, ka es izgāzīšos, piemēram, es tur būšu apstaigājis, tur visiem 20 pajautājis, visi tur savā starpā runā, ne jau tas, ka man atraidī, bet tas, ka ko pēc tam par mani padomās, ka man 20 ir atraidījuši. Un tas ir tāds, ko es mēģināju saprast, kur slēpjas tas viss, kāpēc cilvēki baidās, tad īstenībā tas ir tas, ka nu, tu tev ļoti mums satrauc, ko citi par mums domā. Un no tā atbrīvoties jau pilnībā nevar. Jo mums visiem, tā kā, ja man kāds cilvēks pasakot, man vispār nekēro, ko citi, nu, muļķības. Tā kā visiem tas ir mūsu ģenētikā iekšā izdzīvošanas mehānisms, ka mums gribās, lai par mums domā labu. Bet tas, ko jebkurš var iemācīties, tu var iemācīties to, ka... Nu, tev ir okay, tu jūti to diskomfortu, ka man gribētos, lai es tev patīku, bet
man ir ok arī, ja es tev nepatikšu. Nu, ka es vienkārši iemācos, ka man tas diskomforts vairs netraucē. Tas ir tas, ko tu var iemācīties. Un tas ir, man liekas, ļoti svarīgi šajā posmā, kad tu ej un pičo tās idejas, ka iemācīties to diskomfortu pat izbaudīt savā veidā. Pat, ja tev izmetīs nu, tā ofisa ārā vai ar tevi vairs negribēs runāt, nu nekas. Nekas slikts nenotika, tu nenomirsi. Nu, jo tas ir, tur stiepjās visam mūsu reptīlējai smadzenes daļai, viss stiepjās no tā, ka viņi mēģina mūs pasargāt, lai mēs izdzīvot, lai mēs nenomirtu. Mm. Ar to, nu, tas ir jāiemācās, jo citādāk... Tev ir bijis tāds hard case, ko tāds rītīgais tev iedod iekšā tā? Pičojot? Īsti nē. Nav bijis tāds. Nē, ir bijuši tādi, kur, zin kā, kur pavīpsnā vai kaut kā pasmīna, kur tu redzi, nu jā, ka tevi neuzsver nopietni, jā. Es ierodos savā zaļajā tērpā ar blondiem matiem, un ir bijuši situācijas, nu, kur tu redzi, man neņem nopietni. Jā, tāds ir bijuši nedaudz. Tas ļoti mainījies. Tā kā agrāk tas bija vairāk, tur nezinu, gadus desmit. Bet agrāk tu arī ņēmi personīgāk to sev? Kā tu esi mainījusies? Man liekas, bijums tāds... Interesant. Jā un nē, ir tā, ka kaut kas par to, ka, nu, ka man neņem īsti nopietni, tas man kaut kur īsti nekad tā baigi personiski neaizskāra. Es man bija tāds, nu okei, okay, labi, es arī runāt ar tevi nākamo, un tā kā es burtiski tevi izslēdzu ārā, un kad, tā kā man... Šeit uz nākšu uzreiz. Jā, okay. Tā kā tas man kaut kā nē, bet tas, kas man agrāk noteikti bija, kad es ļoti meklēju citu cilvēku validāciju. Nu, ka to, ka tā kā okei, okay, tur man nerunāja, bet tad es ļoti... Mēģināšu panākt, ka tas nākamais cilvēks tomēr validē un pasaka, jā, viņš man uztver nopietni, nu, tādā zemapziņas līmenī. Nē, es nekad domāju, es mats krāsot. Kaut kad man bija doma, ka man likās, ka jā, tas varētu palīdzēt, jā. Tas bija, nu, tas jau ir gadus atpakaļ, un pēc tam man sākās... Vai ir tā tagad vispār par to? Es teiktu tā, vecākai paaudzei jā, bet mūsu vecumā nē, vispār vairs nav, nu, pilnībā nekur, jo... Zin, kur es to piemēram novēroju? Mēs aizbraucam uz servisu automašīnu, un ir servis, kuros tātad arī ir jauni cilvēki. Tur vispār nekādu problēmu mēs runājam, pilnīgi normāli. Tad tu aizbrauc uz servisu, kur ir nu, vecāka paudze. Un ja man būs blakus kolēģis, kurš tiešām tā kā absolūti neko nesaprot no mašīnām, viņš runās ar viņu. Un es viņam mēģinu, tad es tajā brīdī iesaistos sarunā, jo es saprotu no mašīnām kaut ko. Un tu pilnīgi redzi, ka viņiem ir tāds, ka viņš it kā dzird, bet viņš nespēja to pieņemt, ka viņš kad ar mani runās par šīm tēmām. Un tas ir tāds, ka tu vienkārši jūti, ka tā ir paudze. Ka tā ir brutāli paudze, jo... Jo mēs visi tā mainījis, pirms man sieva arī blonda mati, un viņi reāli zina par mašinām daudzāk nekā es zinu. Nu redzi. Es jau nesaprotu, man jau neinteresē viņus. Tur jau tā lieta, vienkārši tas stereotips agrāk bija, ka bija otrādi. Mainās viss. Bet tieši tāpēc tā ir tā kā mūsu pirmā paudzē vairs vispār neviens nevienu neieliek nevienā kategorijā. Nu tā kā bieži vien tagad kāds džeks zinās daudz labāk par skaistumkopšanu un kāda meitene zinās labāk par mašīnām un neviens vairs neliek nekādas kategorijas. Un tas, protams, ka padara dzīvi vienkāršāku un vieglāku. A, ko tu esi novērojis jauniem cilvēkiem? Es piemēram satieku ļoti daudz tādus jaunas cilvēkus, kas grib tā kā sākt tu savus bizīšus. Ko tu esi ievērojis tiem cilvēkiem? Ot, ko viņiem vajadzētu vai nu darīt, vai beigt darīt, vai sākt darīt? Ko tu varbūt esi pamanījis? Tas, ko es novērojis tādu kopēju trendu, kas man liekas, ka vienkārši uzņēmē darbība ir kļūst seksīga un stilīga. Okay. Bet nevienmēr cilvēkiem tas būtu jādara. Nu, ka no tā viedokļa, ka īstenībā tas cilvēks nemaz negribētu kļūt par uzņēmēju, bet sabiedrības spiediena rezultātā ir tā sajūta, ka man ir jābūt, jā. Nu, ka man ir jāgrib, ka gribēt to uzņēmumu. Un tad cilvēki mēģina iet, un rezultātā viņi ir nelaimīgi, viņi ir izdeguši, jo, nu, kā mēs tu arī ļoti labi zini, ka ļoti bieži nāk strādāt vairāk, nekā tu, protams, strādātu kādā citā uzņēmumā. Tas ir tāds, ko es novēroju, ka tas ir tik ļoti seksīgi, ka vienkārši cilvēkam, kuram pat nevajadzētu, viņš negrib, viņš cenšas sevi salaust, ielaust iekšā un kļūt par to uzņēmēju, līdz ar to un tāpēc tur neveiksmes un vēl kā zināt, ka tev varbūt vajag, vai kā zināt, ka tev varbūt nevajag?
Ir kaut kas? Precīzi man atbildes nav. Tas, ko es esmu dzirdējis podcastos un lasījis grāmatās, protams, ir mēģināt atcerēties kaut kādu arī savu jaunību, ko tu mēģināji darīt un saprast, vai tev bija kaut kādas jau vismaz mazas iezīmes uz to, vai tu mēģināji pats kaut vai kaut kādus projektus veidot pats, nu, kad tu uzņēmies baigo iniciatīvu un kaut ko mēģināji radīt. Vienalga, vai tas bija bizīts, vai tas bija vienkārši skolā kaut ko mēģināji pats visu laiku veidot, jo, piemēram, nu, mans pirmais bizness bija, es neatceros, kādā 4. Klasē, es mēģināju puķis pārdot adžos vasarnīcā, bet tas bija nezāles, ko es satlūdzu gar ceļa malu, saliku vienkārši spaiņos un sēdēju vasarā un visu dienu gaidīju, ka kāds atbrauks. Jā, jā, tas bija līdz ar to tas pirmais. Un tad, piemēram, es atceros, ka es to izlasīju grāmatā, es sāku domāt tā, nu redz, re, kur jau tās kājas kaut kur auga jau tajā brīdī. Tā ir viena opcija. Un trešā, es domāju, ir, vai tev ir tā ideja kaut kāda, par kuru tu dedz. Nu, jo, zini, kā ir citi cilvēki, kur vienkārši kā izgrib būt uzņēmējs, tad tu mēģini piemeklēt to ideju klāt. Un, jā, viņi ir pelnīt naudu. Viņi domā, ka tas ir easy way to make money. Jā, tieši tā. Tas, nu, tīri, ka tikai tas ir tādēļ. Un skaidrs, ka, piemēram, es arī man nevienmēr būtu tur ekscelentas idejas, un tad arī viņi mēģinātu atrast, bet nu var mēģināt kaut kā salikt, saprast, vai tiešām tu to dari tikai tādēļ, ka tev liekas, ka tas ir easy way out, vai tādēļ, ka tev īstenībā gribās, nu tev gribās to action, tev gribās to citu vaibiņu pavisam, jo nu tas, tu pats zini veco ļoti labo teicienu par to, ka es aizgāju no 9 to 5, lai tagad strādātu 24/7. Nu kā, līdz ar to, nu kad tas bieži tā notiek, protams. A, ko tu domā par to teicienu? Es šito, man bija vēl viena viese, un es šitā te pateicu tādu teicienu. If you want to buy things not looking at the price tag, you should work not looking at the clock. Mm-hmm. Ko tu būtu teikt, kā tu viņu rezonē? Nu, es piekrītu, bet tas, kā es to vienreiz paskaidroju, es runāju vienreiz ar vienu kouču, bija rītīgi forša saruna par šo, kur viņi teica, nu jā, bet tas ir tāds destruktīvs. Nu, paņēmiens, ka apmēram cilvēks beigās tas, ko dara, viņi saka, ka viņi novēro tu pusmūžu vai lielāko mūžu tu norukā, tad tu pamosties 60 gados un saproti, o, man ir visa nauda, bet es vispār neesmu baudījis dzīvi. Un tad tu 60 gados tev iestājas pusmūža krīze, tu izšķiries no savas lieliskās ģimenes un mēģini 60 gados tagad pēkšņi iet uz klubiem un dabūt jaunās meitenes. Un tad es viņai teicu, ok, ļoti, ļoti pareizs punkts. Tas, kā laikam es redzu to 24/7, ir nevis, ka es tagad 24/7 sēžu, drukāju, kaut ko strādāju, bet tu 24/7 esi klātesošs tam biznesam. Nu, ka tu visu laiku tu tomēr par viņu domā, ja kaut kas notiek, neatkarīgi, 3 naktī, sestdiena, svētdiena, es iešu un darīšu, tā kā neatkarīgi vispār ne no kā. Kad tu visu laiku tomēr tu kaut ko ieraugi, piemēram, es tur, vai nezinu, sestdienas vakarā skatos TikTok video, es ieraugu cool video, es viņu sev pārsūtu uz e-pastu uzreiz ar ideju, hei, šito varētu īstenot oksam. Nu, kad tu visu laiku tomēr domā, tu piestrādā, ja tu satiec, tu esi atveļinājumā un tu satiec kādu cilvēku, un tu saproti, ka viņš jau varētu palīdzēt biznesam, visu tur viņi ies jau vakariņās mēģināsi uzbūvēt attiecības un vispārēj, un tas ir tas, ko es domāju, 24/7, ka tu vienkārši visu laiku domā par attīstību, ka tu visu laiku tomēr domā, nu, kā varētu padarīt to vēl veiksmīgāk, okay. Vēl labāk, bet tas nenozīmē, ka tā kā 24/7 tu vienkārši slikti drukā un strādā. Un Oksam tas ir tāds tā kā jūsu saīstinājums, kā jūs savu bizīti saucat, ja? Nē, ir Oks Drive. Tā ir. Tā ir, jā. Mm-hmm. Oksam. Mm-hmm. Liekas, mm-hmm. Oksam. Divas lietas, ko mēs atrunāsim. Pirmā lieta daļa būs ļoti sautīga daļa. Labs tās zinies. Like viena daļa ir sautīgā daļa. Respektīvi. Mums ir bizīts. Pagājuši mēs 94 bez vata. Ko 14 cilvēki. Mērķis tikt ātri šogad līdz 3-5M gadā. Pēc tam mērķis 10 un pēc tam reāli tikt līdz 100. Šobrīd, ko mēs pārdodam Latvijā divus produktus, viens ir tāds tā kā hybrids done with you service, un otrs ir done for you, viss izdarīs tavā vietā priekš būvniekiem un celtniekiem. Mm. Ārzemēs tikai home builder, construction companies. Un tas offers viņiem ir, we're gonna help you to generate 300k extra in contract value in 90 days, or we work until we do so. Tas ir offers. Okay. Kā tas fiziski notiek? Ir aģentūras pakalpojums, kur viņiem visus ēdus sasetapo, palaišu trackingu, un tad konsultīvi mēs viņus trenējam, mācam, kā pārdot, kā sistematizēt, kā ieviest tracking sheetus, atskaits, blablabla. Mm. Mērķa auditorija mums pašiem ir UK, Ireland, kā mēs viņus šobrīd dabonam caur adiem.
Bet man tev jautājums ar tavu skillset un tavām pieredzēm. Ja tev tagad vajadzētu, piemēram, tu tajā nākošu mēnesi sācam mums strādāt kopā mums tīmā, mums vajag, piemēram, 50 klients būvnieks, kas apgroz tipiski no 100 tūkstošiem līdz 10 miljoniem un kas grib vairāk klientus, lai pārdot viņu custom homes. Tie nav real estate aģenti, bet nu reiz tad būvnieks reāli. Tu samaksā, viņš sāk būvēt no nulles. Mm. Kā tu dabūt 50 klientus īrijā? Ko tu darītu? Tad man interesē, tad kā tu tā domāš? Es braucu dzīri un burtiski ietu vienkārši no ofisu uz ofisu. Tas būtu mans, tā kā... Vai UK, vai ne? Jā, nu vienalga, kurā vietā tas ir, jā. Es burtiski braucu uz turienes ietu one by one, jo, man liekas, bieži vien tā problēma ar tiem ediem, ir tīpaši, tu, nu esi, nezinu, nezināms uzņēmums, ka cilvēki nenotic, nav tas uzreiz credibility. Būvniekus es uzreiz, tas ir mans, varbūt, stereotips, ļoti oldschoolīga industrija, bet varbūt tas mans stereotips, kā es neesmu pētījusi to industriju neko. Viņi vidējas vecums no 31 līdz 56 mūsu klientiem, viņi ir tipiski precējušies, viņiem ir tipiski 70% biznesa partners, un mēs taisām aptaujā ar saviem klientiem, lai saprastu, kas viņi tādi ir. Jā. Nu, 31, tas ir tad jauni cilvēki mūsdienīgi, bet, nu, ja es pieņemu to, jā, es brauktu. Es vienkārši atceros, mēs taisījām tur vienu citu bizīti, no kura pēc tam es izgāju ārā, no manas izpirka daļas arī. Es tur arī tā arī darīju, un tas bija īstenībā vienīgais veids, kā mēs dabūjām vienu lielu līgumu Amerikā. Es braucu vienkārši brutāli, es gāju, atradu ofisu, gāju iekšā, un tad bija vietas, piemēram, tāds Whole Foods, vai tu zini tādu ķēdi, piemēram. Jā, es uzgāju pie viņiem, un man nenoveicās, jo viņiem bija kaut kāds summer camp, un es iegāju ofisā, un tiešām visi galdi bija tukši, un bija tikai sekretāri, bet viņi man iedeva līdz ar to, nu es tur notēloju to, ka jā, man bija kaut kāds mītings, bet es tikko atlidoju, es neatceros viņa vārdu un tā tālāk, un viņi man iedeva vizītkarti tam cilvēkam, kurš atbild par to kategoriju, par iepirkumiem, LinkedInā to cilvēku nevarēja atrast, nekur mājaslapā informācijas nav, un tāpēc man, ja tu man jautā, pirmais jāsaka, es brauktu vienkārši burtiski cold visiting. Oh, hello! Lācis jau zinu, ka mēs to varētu izdarīt. Bet tu nerunātu tikšu. Mēs cipā, un mums piemēram saraksts ir visiem viņiem. Man ir saraksts. Viņi ir kaut kādi 11 tūkstoši ir UK, ir jāgod 5 tūkstoši, kam ir virs 100 tūkstošiem, kas ir tajā nace kodā ar tieši to mērķi. Tu vienkārši brauktu. Es vienkārši brauktu. Varētu pamēģināt tīri ar pāris sasetepot mītingus un ar piemēram, pāris ne tīri, lai notestētu. Bet vienkārši man liekas, ka bieži vien, ka nu, ir ļoti grūti sasetepot to mītingu, tas augstais zvans. Un tad, kad tu ierodies uz turieni, nu, ir bišķi citādāk. Protams, tad visam ir jābūt, man liekas, nekā tādā ļoti, ko es novērojis. Nu, nevar iet tajā nenormāli salesī attieksmē, ka tu ej iekšā trojas, jums te tūlītās visu tur sabūvēšu un tā tālāk, bet ka tu ej tādā tīri draudzīgā, ka hei, es šobrīd setapoju šādu veidu, man ir tāda un tāda pieredze, un es jums varētu, tur, nezinu, piedāvāt arī kur, davai es jums tur 10 dienas bez maksas kaut ko izdarīšu, es te pat būšu, es jums 10 dienas, davai uzreiz jau kaut ko piedāvāšu, sasetapošu 10 dienās, vienkārši nu, patestēt, paskatieties, vai jums patīk vai nepatīk. Un tad tu vienkārši izveido tās attiecības tajā brīdī ar viņiem. Un, jā, bet es saku, varētu pamēģināt gan. Nu, pamēģināt pāris setapot un pāris arī vienkārši ierasties uz vietas. Un, jā, mums tie klienti, ja vīrs vienkārši, mēs gribam tā kā, like, mums vajag reiz 10, reiz 20, reiz 30. Jo no tiem, kuriem es tādā mācos, viņi tā kā klozo no 200 līdz 400 klientus, kas nu, price pointā jā. No 18 līdz 68. Un tad tas ir where we want to do also. Es uzreiz zinu, kas man nāk, kad man stāstīja to ideju. Pirmais, kas man nāca prātā, ir visi tie šovi. Tur Austrālijā, UK, Amerikā, visi tie šovi, kur viņi būvē tās mājas tiem cilvēkiem un tā tālāk. Tas kas man pirmais nāca prātā. Nu jā, tur var nebūt. Jo man, tas, ko es vakar biju runāt ar šo te Mapon sales un Printful sales, tas, ko Mapons labi pateica, jo Maponam ir tas B2B fleet management, viņi teica, ka viņi meklē tos, kuriem ir tie viņu klienti kā, tā kā piegādātāji, piemēram, tur rezervas daļas, traktoriem, viņš ir te visi, viņas ar tiem viņas medī. Jā. Tas likās interesanti. Okay. Un tad vēl ir, protams, nezinu, vai bēdīgi slavenais vai slavenais BNI. Kur... Man nepatīk. Man arī ne. Es neiet, tas tā time investments. Bet man viens, tagad es biju uzaicināt kā viesas, es aizgāju un es pēc tam tur parunāju ar vienu prasīju, nu, kā ir tiešām, nu, tev ir jēga. Un viņš ļoti smuki pateica, viņš teica, jā, es to brutāli izmantoju, lai tiktu pie kontakta, viņš tur iet pieram tur Dubajas tirgu, kas izmantoja tāpēc, ka man tur uzreiz pieeja visam directory, es izmantoju burtis Dubajā, un tad viņiem ir tā sajūta, ka es uzrakstu, es esmu no BNI Latvija, viņš ir kā,
automātiski pieņem, tu esi jau savējais. Jā, open the doors. Jā, un viņš saka, nu viņš to izmanto kontaktiem, piemēram, Dubajā, jo tur ir īpaši grūti tur atrast tos kontaktus, un tad līdz ar to viņš caur to, zin kā tas, kas ir tajā bienai Dubai, viņš viņam iesaka kādu citu, un tad rezultātā viņš saka, tas ir tas, kā vēl viņš izmantojot. Mm-hmm. Kad tīri viss pārējais te Latvijā, viņam viss neinteresē, viņš to burtiski izmanto tikai priekš. Database, database. Jā, jā, jā okay. priekš ārzemēm. Nākšaliet, kas ir pagājušā gada krūtākā lieta, ko tu nopirki priekš tipa, vienkārši tu biji fan vai arī priekš izglītības tā mācīties kaut ko? Ko tu apgūvi vai mācījies kaut ko? Pagājušajā gadā? Nu, es visu laiku tā kā tas, ko es nu, par mācībām visu to, man ir rituāli. Katru rītu es klausos podcastu, izņemot sestdienu svētdienu. Sestdienu svētdienu vienīgais, kad es izlaižu pārējos, es eju dušā, man ir plauktiņš, uz kur man stāv telefons, un tad dzirdējis grūti ir, kad mazgā matus, tad kādās brīžos tik es nedzirdu, ko viņi runā. Bet citārāk man ir visu laiku podcasti. Kas, nu, kāds ir tavs rituāls? Rīta rituāls, labi pateikt. Ļoti, ļoti vienkārši. Tā kā es pieceļos, es cenšos nestīties nekādus soctīklus, bet es vienmēr atveru apstos, vai gadījumā nav krīze nekur radusies. Okay. Līdz ar to es atveru... Tas ir e-pasts? Zin kā, tev ir notifications, un tev vienmēr ir previews. Es vienkārši izskrienu šādu telefonā burtus caur tiem previews, paskatos, vai nav kaut kur, kaut kas, kāds man nenormāli ietagojas, kaut kāda krīze, vēl kaut kas. Visi saprot, ka nav krīze. Varu mierīgi tikai turpināt ar savu rītu. Un tad, jā, es padzuros ūdeni, ieslēdzu podcastu, un tad es sāku taisīties. Un tad līdz ar to nepārējais viss ir vienkārši man parastā taisīšanās tur no rīta, tur nezinu, mazgā matus, visu pārējo. Un tad es vienmēr eju ar kājām, lai tā kā no rīta bišu pakustētos. Agrāk es centos tur taisīt jogu no rīta un tā tālāk, es sapratu, kad Es esmu no tiem cilvēkiem, kuram patīk vakaros sportot. Man tiešām, man rīta sports, es esmu mēģinājis entās reizes tur braukt uz 6-7 no rīta. Es neesmu rīta cilvēks. Nu vienkārši neesmu, nu kaut tur sit man nost, es neesmu rīta cilvēks. Līdz ar to, bet tāpēc izvēlos, kad vienmēr iet ar kājām uz ofisu, lai vismaz nu, kaut kā pamodinātu. Kā kuru dienu man nav tātad šis te pareizais, ka vajadzētu vienmēr vienā laikā, bet nu pārsvarā no 7 līdz 8 tajā stundā es cenšos celties. Saku, es neesmu rīta cilvēks. Neceļos 5, neesmu 5 AM klāt. Nē, es Un ko tu klausies podcastus? Kas ir tā kā krūtākie podcasts, ko tie teikt citiem? Man ir vairāki, piemēram, Ed Milet Show ir viens no maniem iecienītajiem. Es tagad sāku klausies, jo viens mans draugs ieteica viņu tur motivational speeches un tādas. Nu, viņam dažādi, piemēram, šorīt no rīta es noklausījos, viņam bija viena kā zinātniece, daktere tīri par tādu gut health, kā tas ietekmē smadzeņu darbību un kā smadzeņu darbība ietekmē gut health, ka īstenībā cik ļoti, ļoti, ļoti tieši vēders viss ir saistīts ar mūsu prātu un smadzenēm. Tie ir, piemēram, ja tev kaut kas ar tev mikrobiomu nav kārtībā, tad līdz ar to tev arī būs fagī, nu tā kā domāšana, tev būs ļoti grūti koncentrēties. Un tad, kad tu sakārto vienkārši to, kas tev notiek šeit iekšā, tad patiesībā pēkšņi tu jūti, ka tev ir daudz enerģijas, pēkšņi tev ir skaidrs tā kā prāts un tā tā. Kas ir lielās lietas, ko vajag sakārtot? Nu, pirmais ēšana. Tas ir, protams, nu, ko visur un vienmēr stāsta par to, ka tā ir ēšana. Kā viņa, piemēram, teica, ka principā katru dienu vajadzētu sauju, tādu lielu sauju ar dažādiem dārziņiem, bet dažādiem, dažādas krāsas, ka lai maksimāli visas krāsas, ko vien var dabūt iekšā. Tad, protams, ir jādzer ūdens, bet ka nav tāds noteikums dzert tieši 2 litrus ūdens, īstenmēr jādzer tik, cik tu jūti, ka vajag, bet pirms tu... tā kā esi izslāpis, nu, ka nevajag nonākt līdz tam izslāpumam, ka vajag dzert, doņi, protams, smieklīgi pastāstīt tas, kā tu var kontrolēt, ir pēc tā, ka tu aizēji uz tualeti pačurāt. Viņa tā arī pateica, ka tas ir tas, kā tu kontrolē, ka ir jābūt, es zinu, cik tu gribi mēs dīp šajā ejam. A kā tas ir? Nu, kad cilvēki tā tad pačurā, jā. Tad ir jābūt gaiši dzeltenā krāsā. Okay. Un līdz ar to, un ja ir tumši dzeltenās? Tas nozīmē, ka viss ir slikti un tev ir jādzer ļoti daudz ūdens. Tieši ūdens? Jā, tieši ūdens, jā. Okay. Skaidrs, viņi teica arī, piemēram, ēdot dārzeņus, tev ir šķidrums, tev ir dzerot tēju ir šķidrums, skaidrs, tas arī viss skaitās. Bet kafija ir otrādi. Kafija tieši tevi tā kā dehidrē, jā. Kafija ir otrādi, bet, piemēram, tēja, kas ir nu, normāli parasta tēja, dārzeņa, tas viss arī tev dos to šķidrumu, bet nu, līdz ar to tu nevar to izmērīt, tadēļ vieglāk būs vienkārši pievērst uzmanību, ka tu vairāk dzer tieši ūdeni. Okay. Kas vēl? Un, dārziņi, kas vēl tad ir? Tad ir, protams, nu, viņi stāstīja, ka tur principā vajadzētu dažādus testus uztaisīt. Nu, tur. Bet Latvijā īsti pat tādi mums nav pieejami. Tā ir pārsvarā ir Amerikā, jo ļoti bieži daudz, kas ir, mums ir no ģenētikas atkarīgs, ka vienkārši, piemēram, vai tu esi laktoze tolerant vai neesi laktoze tolerant. Un izrādās tas, ko es nezināju, ir, ka idejiski neviens cilvēks agrāk nevarēja laktozi panest.
Jo esot veidots tā, ka ģenētisku un evolūcijas veidā, ka tad, kad piedzimst bērniņš, viņam tātad vajag šo te pienu, tad viņš ļoti labi panes šo te laktozi. Mm. Pēc tam speciāli, tā kā tas ir arī dzīvnieku pasaulē, ķermenis pielāgojas un kļūst laktozi intolerant. Tāpēc, lai tu tā kā ļautu nākamajam tam bērnam dzert to pienu no mammas, jo viņai tā piena ir tik, cik ir, tādēļ tu kļūsti laktozi intolerant, lai tu nedzertu vairs to pienu. Bet tad evolūcijas laikā, piemēram, Āzijā, viņi vēl joprojām, tā kā lielākā daļa Āzijas cilvēki ir laktozi intolerant. Bet tā kā Eiropas sadaļa, piemēram, un Amerikas, tās evolūcijas laikā, kad sāka ļoti audzēt tātad govis un visu pārējo, kad īstenībā laktozi tolerant people, viņiem patiesībā tas ir mutējies gēns. Tas nav pareizs gēns. Patiesībā tiem, kuriem nekļūst tur nepūšās vēders, tur neizstās tur pumpas un tā tālāk no piena, viņiem īstenībā tas ir mutējies gēns. Tas nav tā kā vesels gēns. Viņš, protams, tev neko nemaina dzīvē, bet idejas ir tā. Un līdz ar to tad, nu, tev tur vajadzētu noteikt, vai tev tur, protams, pārbaudīt, jo bieži vien, nu, piemēram, es nesčiroju, vai tur glutēns ir, nav, tā kā, bet viņi saka, bet idejas, ka tu varētu būt, ka tev ir mazs glutēna nepanesamība, ne jau lielā, bet nu mazā mērā. Un īstenībā tas arī tā kā sliktu šo te vidi tavā vēderā veidu. Un ka tur vajadzētu visādi šos testus uztaisīt. Alergēna tests skaitās? Alergēna tests. Es tas taisīju tādu. Alergēna tests. Lai... Kaut kādā mērā noteikti. Ja man tur parādījies, nevarēs dzert pienu tas pats, à, nu nevarēs, jā. Ka tas nav labi. Tad tu esi īsmēr ļoti pareizs. Nu tā kā mīnīgi, ka tavs ķermenis ir nav mutējies. Banāna arī, es vēl reāli brīnos. Tas ir jocīgi. Man bija arī banāna, arī banāns. Man bija banāns un pieni. Tas ir sliktāk. Bet nu banāns esot grūti pārstrādājums, izrādās mūsu ķermenim. Jā, ka vispār banāns, tā kā jebkuram esot grūti pārstrādājums, viņš ļoti neiesakot ēst vakarā, vai tā, ka tu slimo, tad neiesakot banānus ēst, jo viņš vienkārši ķermenim uzliek papildus slodzi. Tāpēc līdz ar to tas un podcast vēl, okay, tas bija viens, kas jā, vēl. Tad ir The Diary of a CEO. With Stephen Bartlett. The Diary of the CEO. Yeah. Diary of CEO with Stephen Bartlett. Okay. Tad ir VC 20 minute. Tas ir, man liekas, viņš tā saucās VC, tad ir Calls 20. Okay. Kur ir bieži vien dažādi vienkārši zīmoli, vai tur, piemēram, tur VC fondi, kuri runā un stāsta. Tad, piemēram, ir... kā viņam bija tas nosaukums, war, bet es tagad domāju, kāds bija tas. Tā kā karš? Tas, jā, bet tas bija tieši tā kā starp tipa zīmoliem, tu līdz tev pateikšu. Mm. Tararam, shows. Business wars. Business wars. Business wars, jā. Business wars. Un man īstenībā idejas man ir daudz, es, protams, vienmēr visu nenoklausos, šie ir tie, kas man tā kā patīk vislabāk, un tad ir The Game Alex Hormozy, bet man liekas, ka to arī, man liekas, zini, jā. Es pieteicos viņam, kad iznācis viss, es tā kā pieteicos, un tad jau vajadz, ka viņi they don't invest, jo mans bizīts ir tieši tā, kā viņiem vajag. Yeah. Bet viņi tagad tikai US-based liek. Bet viņiem ar tā schēma, agrīdies tur, nu, mani draugi, kas reāli bija līdz tam, ka viņi atsūta kontraktu, ka viņi grib reāli to darīt, bet tas, nu, bišķi nepaties, kā viņš tur propagandē to, ka you're gonna make 3x the money and we're gonna put you, investēsim savu naudu, jo viņi neinvestē savu naudu, vienkārši tev, tu nopērš, principā, mastermind, kur viņi ir pie viņiem. Tas tur nav, tas jā, jā, viņš promotē, ka we gonna put money in your company. Vismaz tādā notika manam draugam, kas ir Jake Blakes, kas palīdz mūziķiem pelnīt naudas ar kursiem. Bet tas tā nav. Tur vienkārši, viņi tā nauda, kā viņi to dod, ir viņu laiks. Uz savu ķipinu, jā, tāda investīcija. Laiks, jā. Nu, vienkārši, kā tu to pagriez. Jā, tieši tā, jā. Bet Alex ir labs, viņš ļoti nice. Viņš ļoti nice. Tad ir piemēram cilvēkiem, kas grib saprast, kā strādā naudas psiholoģija. Nu, kad bieži vien ir cilvēki, ka tev var būt daudz naudas, tev piemēram liekas, ka tu nevar atļauties tur 10 eiro kafiju nopirkt. Nu, pilnīgi tā kā random. Ir tāds, I will teach you to be rich ar Ramit Sethi. Un tur ir, tur vienkārši, tur tad zini, laikam, jā, to podcastu. Es viņu grāmatas izlasīs. Viņam ir grāmata ar tādu pati. Viņam ir grāmata, jā, pati, jā. Tajā podcastā ir vienkārši interesanti, viņš ņem pārus. Kur, piemēram, pārim ir kaut kāda finansu problēma. Okay. Viņš mēģina viņu atrisināt, bet parasti viņi īstenībā viņi nonāk pie tā, ka tas viss risinājums ir īstenībā galvā. Un ka ļoti bieži ir daudz visādas problēmas tur cilvēkiem tā tālāk, vai nu viņiem ir daudz naudas, un viņi vēl joprojām pilnībā uzvedās tā, kā viņiem nebūtu nauda un streso, katru dienu streso ir pilnībā tā kā izmisumā, bet īstenībā tā kā viņiem ir viss kārtībā, viņi vienkārši ir dzīvo tajā bērnības mindsetā, kur viņiem nebija nauda, viņi nav spējuši no tā izkļūt ārā. Tas ir riktīgi labs. Viņš tas tev idejas daudz varētu nosaukt. Tad ir tas That Will Never Work, zini? Šito. Nē. That Will Never Work. Mark Randolph, kas ir Netflix, tātad founders.
Nu, viņš, protams, sen jau ir ārā no Netflix, jā, viņi tur sen jau izpirka un, viņš jau ķipa retairoja, bet viņš stāsta, līdz ar to viņam ir tādi ļoti īsi, kur dažādas idejas, ka ir reāli cilvēki, kuriem ir kaut kāda ideja, kaut kāda biznesa mazā problēma, viņš mēģina viņu pusstundā rast risinājumu viņai. Un tas ir interesanti. Un citreiz ir tā, ka noklausīt tāds mieh, citreiz ir riktīgi interesanti. Nu tā, ka okay. atkarīgs ir arī no tās idejas. Koncepts interesants, ne? Jā, jā, un viņš ir tāds līdz ar to īss. Un tad tāds pēdējais, ko es teiktu, kas man ļoti patīk, ir Impact Theory with Tom Bilyeu. O jā, tas labs ir. Tas ļoti labi intervē, viņš labi. Jā, jā. Un caur viņu es savukārt uzzināju par to Jim Quick, kas ir Quick Brain, tas smadzeņu treneris, prāta treneris. Tad par viņu savukārt es uzzināju, tad arī es viņam sāku sakot. Un... Es lietu lasu viņu grāmatieši. Jā, es arī izlasīju. Mm-hmm. Tu izlasīju, mm-hmm. jā? Man ļoti patika. Tev patika, jā? Jā, jā. Man ļoti patika. Es arī kaut kādas tur lietas mēģināju, zin, kā tur pierakstīt ātri. Un es gan daudz ko nedaru, kā viņš tur teica, ka vienam, kad lasa, kad kaut vai lineāli vienkārši brauc līdzi. Ja tu vienkārši pātrinās īsmā ātrumu, kādā tu lasi, jo tad, ja tu nebrauc, ne? Jā, jo tu nebrauc līdzi, tavām acīm ir ļoti jāfokusējās, kurā rindiņā tu esi, un tas tev ir vēl papildus slodze smadzenēm. Ja tu brauc līdzi, smadzenēs var atslāpt, viņas var tikai koncentrēties uz tekstu, ko tu lasi un viss. Okay. Un visādi tāds mazie nageti, ko viņš tur stāsta. Kursi, grāmatas, do you buy, kādas tu... Jā, grāmatas arī, šobrīd es lasu Ilonu Masku. Ļoti patīk tā grāmata. Tad man ir vēl grāmatas arī vislaik tas cenšos vakaros lasīt. Burtiski iekāp gultā 20 lasīt, minūtes. Lasu. Tāpēc, ka Jim Quicks. Ja nebūtu Jim Quick grāmata Limitless, klausītos, es klausītos. Bet viņš pateica to, ka tev ir jālasa. Tas ir tieši tāpat, kā tu ej uz treniņu zāli cilās svarus. Tieši tāpat ir lasīšana. For brain. Jā, tas ir burtiski treniņš smadzenēm, ka tu, jo smadzenēm ir papildu darbs jāieliek, kad viņas lasa, lai tā kā idejiski sev pārtulkot to vārdu, ko tu izlasi, ābece. Tā kā idejiski, nu, kas ir ābece, bet smadzenēm ir uzreiz viņš jāsfiltrē, kas tas tāds ir, okay. papildus darbiņš, plus acīm to, ka tu koncentrējies un visu pārējo, un līdz ar to tā vietas saprat, nē, es lasīšu kaut vai tur 20 minūtes vakarā, bet es lasīšu tīri kā tad treniņam. Okay. Un okay. tāpēc līdz ar to es lasu, un arī es pārgāju atkal uz rakstīšanu, arī Jim Quicks, par to, ka arī ir jāraksta. Tas arī trenē tavu smadzeni, tas ir, nu, tāds, ir kā mazas lietas, bet... Nu, man nav laika tur speciāli tur iet kaut kādus ridlu pildīt, jā, tur ikdienā. Tāpēc vismaz tur mēģinu pierakstīt kaut ko tādu, nu, lai vismaz tāds mini treniņš. Es kādreiz to lomu es dzirdēju, es ar lomu. Jā, jā. Es to tādu darīju, tur mēs ir atceros visiem, mēs dzīvojām trietā, kad tā kā dzīvoklis, tur sacentāmies visiem. Jā, okay. jā, jā. Es visādus mēģināju arī, bet es sapratu, ka okay. tas ir vēl papildu laiks. Un tad, jā, nu jā, man ar tāds, tā ir tāds. Mm-hmm. Es tikko nesen nopirku no Cole Gordona viņu tā kā kursu par sales team buildingu. Un arī vienkārši tā aizie mājas, un man tāds manieši saraksts ir, ko es gribu tā kā, jo es visus mērķus, ko es lieku uz gadu, es uzlieku gada mērķi, un es tāds, ok, how can I do this in 3 months, un tad es tā kā pušoju sev, tā kā do it yeah. as fast as possible. Un, protams, tas bišķi cerēs overwhelmings, un tad es satraucos, un tad es dzeru vīnu, un tad man tā kā slikti 2 dienas, bet tas tā, vai arī kaut ko cits citreiz. Jo man ir tā, ka es alkoholu biežāk lietoju īsmā viens pats nekā ar cilvēkiem. Nā, man ir, es nevienu laiku. Es vispār nelietoju tā. Vispār nelietoju? Nē, mm. divreiz gadā. Jāņos un jaunajā gadā. A, jā? Jā, jā. Citārāk, tur paprasīt citiem draugiem vienmēr viss redzēs ballītēm, tu zini, ka tā kā egi skaidrā. Es to pašāk gribu izdarīt. Bet kā tu, nu, ok, man tas mazais ātrais. A kā tu, tā kā, kad tu nonāsi, jau sen jau tu nelietu alkoholu vispār? Man īstenībā nekad viņš tā baigi nav prasījies, bet, protams, tā kā augstskolas laiks ir augstskolas laiks, un tad ir YOLO, un tad ir tā kā crazy shit goes down, bet pēc augstskolas, pēc tam, jā, principā, nu, man nekārši negribas, man nepatīk tā sajūta, ko mans alkohols izdod, tad es kādreiz iedzeru, tiešām, tur nezinu, ir forša ballīte, tur smuki kokteļi sataisīti, man pilnīgi liekas, nu, labi, gud, es nesaskandināšu, visiem skandināšu savu ūdens glāzi. Tad es, nu, tā kā tā kaut ko iedzeru, bet tā man nepatīk nākamais rīts, man riebjās nākamais rīts pēc dzeršanas. Nu, jā, viņš, man liekas, ir tik ļoti vē. Nu, tā kā tā diena ir tāda izmesta, man liekas, pilnīgs waste un jā. Bet es tā iemācies, lai sarot, es citreiz varu izdzert, piemēram, pudeles, varbūt vienu, divus vīnu, bet es no Tima Ferisa, es samācies, es kad dzeru, es izdzeru, kad es sāku otro dzert, es laiku dzeru ūdeni, nu, jā. Paralēli, un man nekad nav slikti. Nu, tā kā es esmu iemācies, lai man nav slikti, bet es arī gribu teikt, šogad es esmu apņēmis arī mazāk lietot alkoholu. Nu jā, jo tā pati, ko es tā teicu par to podcastu, kur stāstīja par to ūdeni un mikrobiomu, tad alkohols tev ļoti bojā ne? To visu mikrobiomu, kas tev ir iekšā. Jā. Kur tev ēst? Ir viena man šobrīd ļoti mīļākā vieta, tāds Mr. Bunny Kitchen. Mr.
Ai, tas ir zirna vīles. Jā, jauna vietas, I love it. Jā, I love it. Nu, tāpēc, okay. ka, zikā, man ļoti patīk, ka es veselīgi, es ēdu arī džanku, jā, es ēdu šokolādi, frī kartupeļus, čipsus, tā kā visu, bet es cenšos tā, ka tas ir tāds vienkārši treat, bet ka tas pamata ēdienam ir jābūt veselīgam. Nu, līdz ar to tad es eju tikai ēst pusdienas pārsēst, cenšos tiešām maksimāli visur veselīgajās vietās. Mr. Fox, Mr. Bunny. Vai, piemēram, tur arī bubertā ir bieži vien kaut kādas veselīgās opcijas, bet nevienmēr. Tie ir jāaiziet uz Frenchies. Tas ir jauns restorāns. Tas ir tur, kur agrāk bija Mr. Chippy, vai ne? Yes, yes, yes. Mm-hmm. Un tur tik labi frī kartupeļi ar trifeļu mērķi. Oh, my God. Tur nereāli. Jā, tā kā viņa šefā, viņa tik labi. Bet tur tajā Frenchies, viņa ir tā kā old style, tāda maziņa. Bet nu super nice. Jā, tad super tad nice. Es gribu, jā. Tur vajag iet tā kā super nice. Ok, kurš mīļākais restorāns Rīgā tev? Laikam Italissimo? Es dzīvoju ir Italissimo. Bet tā tiešām? Jā, un frikals bija tāds, kad mēs, kad iemācāmies tur, es vienkārši biju pārsteigts. Vienmēr visur, kur reizi restorāns, visu var tikt Rīgā. Yeah. Un tas bija vienīgais restorāns, kur, ļoti grūti. Mums tev nedēļa, divas priekšstots, ko? Bet es ka ir nenormāli garšīgi. Un arī vēl viņiem ir tas, kas apakšā ir. Tas ir main points. Tas jā. Ir, jā, es esmu sapratis. Viņi arī paši teica, ka tas ir main points, kāpēc tur brauc cilvēki. No jo tur ir apakšā tas bērniem viss. Un citos nav. Nu jā, pa lielam nav. Lielākoties nav. Bet, zikā, tas ir tāds, man prasa mīļāko, man vienkārši kāds ir jāizvēlas. Man nav, es neesmu beigais restorānu cilvēks. Tā kā man pa lielam ejam jebkur, kur var dabūt puslīdz veselīgu ēdienu. Okay. Un es līdz ar to tas nav mans tā kā tas hypes, kas mani hypot, aiziem uz restorānu. Man patīk, man vienkārši patīk iziet ārā. Tikpat labi es varu braukt arī uz Rīga Plaza food court ēst, man vienkārši patīk ārā ēst no mājas, man nepatīk gatavot. Un tad man patīk ēst ārā, un man galvenais vienīgais noteikums ir, lai es varu dabūt veselīgu ēdienu, un tad man pa lielam ir vienalga, ko. Kas ir adrenalīna lieta, ko tu gribi tagad darīt, ko tas actions, ko tu plāno darīt, ko tu gribi izdarīt? Nu, baigi daudz, ko man jau ir sanācis darīt ar izpletni izlecām, ar gumiju izlecām. Siguldā? Ar gumiju Siguldā un ar izpletni Kauņā. Bija labs Siguldā, sanācis darīt. Nu jā. Tas man liekas daudz bailīgāk nekā lidmašīnas. Daudz, es noteikti, tā kā, ja man būtu tagad, kuru no tiem es otrais darīšu, lekšu ar izpletni. Tas ir daudz vieglāk, man liekas. Un tāpēc, ka tu tur karājies, tam cilvēkam tajā klēpju. Jā, gumītās, okay. Jā, nu tas ir, tur es spiedzu, labi arī ir kā lecot ar to izpletni, bet kaut kā ar izpletni ir tā, ka... Viņš jau tev tur jau tev tur kāds, un tās bailes, es teiktu, ar izpletni ir tikai pirmās sekundes, kad ir no tās lidmašīnas, tas kritiens ārā. Pēc tam, kad tu lido, man vairs nebija vispār baila. Tu redzi to zemi, bet... Tev ir kaut kāds tāds, tu zini, ka viss būs kārībā, tā, ka tu lec ar to fucking no gumiju. Tad ir vienkārši tāds, ka tev liekas, ka tu nomirsi 100%, ka visi lec vienu laikā. Nav, tur nekā tur nav. Un tad viņa norstiepjās, un viņa tikai lec atpakaļ. Tev sāpēja bodīs? Nē, vispār nē. Nē. Nekas nesāpēja, vispār. Vairāk tas šoka moments, ka, ja piemēram, ar izpletni pēc tam mēs... Esam zemē, un man nav tas šoka stāvoklis. Tad pēc gumijas lekšanas es pilnīgi jūtu, ka man bija šoka stāvoklis. Es pilnīgi tā... Okay, never again. Tāpēc tev vajag darīt. Mēs laik prātā sēdžu, ko esi atceries no Gran Cardona. Viņš mums laik, ja tev kaut kas ir bail, you have to do it. Man īsmē, es to nebiju dzirdējis no viņa, bet tā ir mana pieeja. Ka tad, kad no kaut kā ir bail, to vajag izdarīt. Un, jā, tā ka šobrīd vienkārši es uzreiz... Nevaru tagad iedomāties, jo burtiski ar izpleti mēs izlecām tagad septembrī. Un tā, ka tas ir, nu, burtiski tepat tikko, vai pat oktobrī. Man liekas, tas bija oktobrs pēdējais, tieši mēs ielicām pēdējā tajā nedēļā. Un, bet ko citu šobrīd... Tad, let's switch it like this. Mums tā nākšais ir, mēs iesim 50 stundas mežā dzīvot, tad februārī. Bet nākšais, pēdējā lietas minēsē. Es tie, ja mēs pēc gada tiekamies šeit, atkal pļāpājam kaut ko tusējam, kas ir tas, ko viena lieta, kur tu gribētu, lai viņa notiek? Un ja viņa notiks, tad būtu tāda atnāca te tādā. Nu, mēs esam veiksmīgi noreizojuši 10 miljonus. Un mēs esam iegājuši savā pirmajā underserved market. Ārpus Latvijas. Ārpus Latvijas. Ideālā gadījumā Dienvidamerikā. Nu, tas tā. Bet zikā, to es nelieku izmāk kā gada, es arī tā kā tu sarakst gada mērķis, bet es to neesmu ilgas kā gada, bet tieši, ja tas notikt šajā gadā, tad es būtu vienkārši tā kā, oh my gosh. Dabai, lai tev izdodās super. Un paldies. Paldies. Cool.